Labdien! Prieks jūs redzēt kuplā skaitā mūsu Latvijas Biozinātņu un tehnoloģiju universitātes rīkotajā seminārā Dažādība inovāciju virzītājs pārtikā, kas norit Vidzemes inovācijas nedēļas ietvaros. Un gribētu teikt, ka, ja mēs raugamies uz inovācijām, uz attīstību un dažādām iespējām, tad droši vien, kad gribētu pieminēt, ka dažādībā ir daudz spēka. Līdz ar to šodien skatīsimies no dažādiem skatu punktiem uz inovāciju iespējām, uz virzību tieši no pārtikas jomā. Un droši vien, ka aptversim dažādus aspektus, gan raugoties tieši no ražotāju viedokļa, no studentu viedokļa, no studiju virzieniem, un arī, protams, arī raugoties, kā mēs šīs inovācijas varam virzīt un attīstīt tālāk nākotnē. Un kā pirmo runātāju, es šodien vēlos pieteikt profesoru Ingu Ciproviču ar referāta tēmu izaicinājumu inovācijām pārtikā. Lūdzu. Jā, labdien! Labdien, cienījamie kolēģi, dalībnieki, klausītāji! Mans uzdevums šodien ir runāt par inovācijām pārtikā. Un tā kā es esmu pirmā runātāja no Latvijas Biozinātņu un tehnoloģiju universitātes lauksaimniecības un pārtikas tehnoloģiju fakultātes, tad mans sniegtais šobrīd būs vairāk informatīvs, un tālāk jau mani runātāji no dažādos aspektos mēģinās ilustrēt šīs inovācijas pētniecībā, promocijas un maģistra darbos, un arī mani kolēģi citās jomās parādīs šo inovāciju nozīmi, sniegumu un dziļumu. Bet ja mēs iedziļināmies vārdā inovācijas, tad, protams, mēs varētu teikt, ka mums katram ir savs skatījums. Skatījums uz šī vārda plašumu un ko mēs, lietojot šo vārdu, domājam un ko mēs sagaidām. Bet inovācijas universitātē tas ir gan studiju darbs, gan pētniecība, gan sadarbība ar ražotājiem. Inovācijas, tas ir dažāda cita veida sadarbības iespējas, ko neietver iepriekš minētie termini. Un arī mūsu studijās, kas aptver visas studiju jomas, arī pārtikas studijās, kas aptver visus līmeņus, gan pamatstudijās, gan maģistra studijās, gan doktora studijās, šis inovācija elements ir ārkārtīgi būtisks, jo studentu bakalāru darbos, maģistra darbos, arī promocijas darbos, tas ir kā ļoti skaidrs vēstījums, un students savu ideju ir mēģinājis vērst par reālu produktu. Un šeit, pieminot šīs programmas, runājot par studentu paveikto, gribētu teikt, ka inovācijās ļoti liela nozīme ir izpratnei, spējai pārvaldīt šīs inovācijas un virzīt viņas, lai tas produkts materializētos, jo bieži vien, jebkurais pārnotai idejai, ir vajadzīgs izpildītājs. Zināšanas, prasmes, kompetence ir šīs iespējas. Un redzot mūsu piedāvājumu, arī klausītājiem, es varu piedāvāt un aicināt, vērot arī mūsu universitātes mājaslapā mūsu dažādo studiju īpaši pārtikas piedāvājumā un atrast iespēju, un mēs priecāsimies un gaidīsim jūs studijās katrā līmenī. Ja mēs skatāmies uz inovācijām, tad inovācijām, protams, ir vajadzīgs virzītājs spēks. Un virzītājs spēks universitātes kontekstā, protams, tas ir zinātnieks, zinātnieku komandas, kas jau ir savu redzējumu aprobējuši gan pētniecībā, gan arī pierādījuši savā darbā. Un mēs esam ļoti pateicīgi un priecīgi, kad mums ir attīstīta studiju pētniecības bāze, kas ļauj mums plašāk un dziļāk skatīties uz dažādiem jautājumiem, arī dažādu pārtikas produktu izstrādē, no dažādiem tehnoloģiskiem skatu punktiem, no analītikas, mēģināt arī to mazo vielu tvert dažādos rakursos, ko ne ar mikroskopu, ne ar aci mēs varam paveikt. Līdz ar to inovācija virzītājs spēks ir gan tās kompetences, gan tās iespējas, gan arī paveiktais zinātnes laukā, jo zinātniski pamatotas atziņas virzo mēs varam sasniegt
ārkārtīgi dažādus un interesantus rezultātus. Jo šodien šie izaicinājumi, kas ir inovāciju priekšā, ir saistīti ar šiem globālajiem izaicinājumiem. Mēs runājam par ilgspējīgu pārtiku, mēs runājam par ilgspējīgu uzturu. Mēs saprotam un rēķinamies ar klimata pārmaiņu izraisītām sekām nākotnē. Un mēs arī labi zinām, ka katrā pārtikas produktā, katrā lauksaimnieciskā izēvielā, kas var tapt par pārtikas produktu, vēl joprojām ir ārkārtīgi dažādas, interesantas mazās vielas, par kuru ieguvumiem mēs varam tikai nojaust. Līdz ar to šeit paverās tas lauks un tas izaicinājums. Un tagad es minēju, ka studijas ir tas, kas ļauj tam nākamajam, jaunajam pārtikas speciālistam stingri stāvēt uz kājām. Mēs varam runāt par šīm inovācijām, kas ienāk studiju procesā un kas kā pievienotā vērtība nāk no tā studenta ārā. Tas ir viņa darbi, izstrādātie, vai arī jau plašākas šīs iespējas risināt tās pašas jautājumus, kas varbūt ir saistīti ar blakus produktu. Šeit dažādos krāsainos attēlos jūs redzat brīnišķīgu kāpostu sulu. Bet kāpostu sula var būt arī sausa pulvera veida produktu veidā. Un varbūt viņa var būt kā reiz ļoti piemērota dažādu produktu ražošanā, lai aizstātu varbūt patērētāju tik ļoti nemīlēto nātriju glutamātu. Tā kā šeit zinātne un praksa ir ikdienā studiju darbos, un mēs esam pārliecināti to turpināt un stiprināt. Un, protams, kad inovācijas ir tas, pēc kā lūkojās arī ražotāji. Vai šīs sadarbības iespējas ar ražotājiem ir visdažādāko rakursu. Un tie nav tikai jauni produkti, vai tā nav tikai mūsu savstarpējā saskarsme, doma apmaiņa, bet tie ir arī procesi, tās ir dažādas jaunās vēsmas, kas nāk iekšā pārtikas rūpniecībā, ar kurām ir jāspēj sadzīvot, pārvaldīt un tālāk ar viņām arī uz nākotni skatīties. Līdz ar to šīs sadarbības iespējas, ar ko mēs esam vienmēr bijuši lepni, un vēl joprojām mēs esam gatavi turpināt un stiprināt visdažādākās jomās, protams, ir vērstas uz ļoti plašu jautājumu risināšanu pārtikas nozarei, un tie nav tikai konkrēti produkti vai risinājumi. Un runājot par inovācijām, nepavēlti es sāku ar to domu, ka inovācijas ir ļoti dažādas. Un šajā kontekstā es ārkārtīgi gribētu izcelt vien, manuprāt, ļoti brīnišķīgs inženierzinātņu doktors Kristīnas Jacīno veikumu, kas to savu nišu ir atradusi, veidojot bērniem grāmatas par pārtikas produktu. Kā top pārtikas produktu ar krāsainu, saprotošu, smaidīgu personāžu palīdzību, ar interesantiem uzdevumiem un rēbusiem, un saskarties ar tik sarežģītām lietām, bet tai pašā laikā tik ļoti vienkārši un saprotami. Līdz ar to tas inovāciju plašums ir šobrīd netverams, un droši vien arī šodien, ieliekot šo domu, mēs pēc gadiem 5 varam saprast, jā, varbūt, ka mēs esam vēl maz šaurāk domājuši, nekā tas vārds ļauj. Protams, kad mums ir daudz veiksmes stāstu, par ko varētu stāstīt stundām, man kolēģi Universitātes Tepek tehnoloģiju pārneses centra vadītāja Sandra Mužniece Brasovas kundze. Bet tie ir tikai daži piemēri, kas ilustrē mūsu veikumu, kas ilustrē, ka patērētāji pazīst un noteikti uzturā lieto, un lai jums laba veselība, tik dažādas izstrādes, kas ir veidojušās gan sadarbībā, gan ražot, gan uzņēmēju idejas attīstīšanā šeit ar pamatotiem risinājumiem un iespējām. Un mēs, protams, saprotam, ka mēs esam gatavi turpināt. Mēs esam gatavi turpināt izglītot mūsu studentus šajās tēmās. Mēs esam gatavi strādāt visdažādākajās jomās. Un mēs esam ļoti spēcīga, stipra pārtikas tehnoloģija, pārtikas zinātnieka komanda, kas ietver sevī arī ķīmiķus, kas ir neatsverama joma dažādu pārtikas jautājumu risināšanā. Un mūsu piedāvājums ir ārkārtīgi dažāds, kas ietver arī šo inovāciju jautājumu un ietver izaicinājumus. Līdz ar to
Tie ir gan jaunu produktu izstrāde, gan dažādu tehnoloģisko procesu optimizācija. Jautājums par blakus produktu pārstrādi produktos ir vēl joprojām dienas kārtībā. Tā ir savstarpējā doma apmaiņa un bagātināšanās semināros, mācībās, pārtikas tehnoloģijās. Mēs saprotam, ka zinātniekiem ir jādraudzējās ar zinātniekiem, un šeit ir iespējas gan sadarbības projektu īstenošanā, gan dažādu pakalpojumu īstenošanā. Mēs runājam par tālāku izglītību ikvienā līmenī. Universitāte ir brīnišķīgs mūža izglītības centrs ar ārkārtīgi dažādu piedāvājumu un atsaucību. Tā mēs runājam par skolu jauniešiem, kas, protams, ir tā mūsu pamata auditorija, tie mūsu nākamie klienti, par ko mēs īpaši domājam. Tas ir gan ekskursijas, gan tematiskās apmācības, gan arī bioloģijas kursu apgūšanu, un nākotnē mēs varam runāt par bioloģijas skolu šeit, Lauksaimniecības un pārtikas tehnoloģijas fakultātē. Un, protams, mēs zinām mūsu brīnišķīgos tūkstošus absolventu, kas ir absolvējuši pārtikas studijas, viesmīlības studijas. Tādējādi mēs, runājot par inovācijām, sakām, nākiet pie mums studēt, noteikti ir līmenis kāds, kurā jūs neesat bijuši. Mēs vienmēr priecājamies jūs redzēt salidojumos, bet izaicinājumi inovācijām pārtikā ir visu pirms. Ne tikai ideja, bet tas ir cilvēks, pārliecināts zinātnieks ar spējām, kas spēj to ideju uztvert, lai cik viņa ir radoša un pārvērst taustāmā lietā. Paldies! Es saprotu, ka mans laiks ir iztecējis, lai maniem kolēģiem ir pamats tālāk savu inovāciju jautājumus un tēmas izklāstīt. Paldies kolēģiem par izsmeļošu prezentāciju un par iedvesmu, iedvesmas sniegšanu. Un es pēc šīs iedvesmošās prezentācijas domāju, ka jauniešiem, kuri noteikti plāno un gribētu nākt virzīties pārtikas virzienā, lauksaimniecības virzienā, labprāt mēs aicinām ciemos. Un ir tā, ka droši vien, kad atbraucot uz atvērtajām durvīm vai uz kādu citu pasākumu, ir daudz plašākas iespējas braukt, apskatīt, droši kolēģi piekritīs, redzēt, kādas ir infrastruktūra, kādas ir iespējas, lai redzētu un virzītu attīstītu šos te procesus, vai ne? Un līdz ar to paldies kolēģei, un tad es gribētu, varbūt mēs uzreiz varam skatīties, ja mums pašā semināra noslēgumā ir paredzētas vairākas minūtes arī diskusijām. Līdz ar to es aicinātu uz mūsu šī pasākuma ietvaros, varbūt jautājumus, ja ir jautājumi, uzdot čatā, jeb tērzētavā, un tad arī, ja būs kādi jautājumi, ko gribēsies pajautāt klātienē esošiem, kas ir reģistrējušies un varbūt atsūtīt mums, tad līdz ar to mēs atbildēsim uz jautājumiem beigās, mēģināsim atbildēt. Tā kā lūdzu, paldies, un kā nākamo runātāju es aicinu Rūtu Mūrnieci, un droši vien, kad mums ir uzreiz jāraugās uz dažādiem pārtikas produktiem, dažādām pārtikas produktu grupām, un droši vien, kā gan mēs varētu iztikt bez maizes. Līdz ar to lūdzu, es aicinātu Rūtu. Jā, sveiki. Jā, lūdzu. Jā, mani sveicināti, mani sauc Rūta Mūrniece, es darbojos maizes ceptuvē Ķelmēni, un kopā ar asociēto profesori Daci Kļavu un savu kolēģi Sanitu Redzāni un arī citiem kolēģiem studiju ietvaros pētu un analizēju un mēģinu ieraudzīt tieši maizes ieraugu un to īpašības. Tu ieraugi, tas ir tāds raugs, kas tev pēkšņi ierosina, pamodina. Raug. Tas ieraugs, kas varbūt bijis tev tieši vajadzīgs. Mājās kaut kas tāds droši vien ar tevi nebūtu noticis. Te nu tev bija jāierodās un jāierauga. Tieši tas, tieši šitas tev bija vajadzīgs. Varbūt tikai mirklis, bet tāds, kas visu mūžu paliek prātā. To nevar zināt, kur un kad un kāpēc. Vienkārši jābrauc. Jāmācās ieraudzīt to, kas tev, tikai tev. Nu, lūk, un ar šajiem skaistījiem ziedoņu vārdiem vēlējos iepazīstināt arī jūs nedaudz ar ieraugu pasauli, ar to dažādību un ieraudzīt tā burvību. Un kas ir ieraugs? Ieraugs ir iegūts no graudaugu, pseido graudaugu miltiem, tos fermentējot ar pienskābes baktērijām un raugu šūnām, lai iegūtu paaugstinātu skābumu bez papildu skābinātājiem.
No mikrobioloģiskā viedokļa ieraugs ir dzīva, specifiska un saspringta ekosistēma, kas satur daudzveidīgu un mainīgu pieejamu ohidrātu un uzturvielu koncentrāciju, un kas raksturojas ar skābu vidi, ierobežotu skābekļa pieejamību un paaugstinātu pienskābes baktēriju skaitu. Te kā ieraugi var būt ļoti dažādi, gan no dažādām izēvielām gatavoti, gan arī dažādiem nolūkiem gatavoti, tad ir svarīgi izprast šādus pamata rakstura lielumus, parametrus, kas raksturo ieraugu, lai jau varētu saprast un ieraudzīt vairāk šo ieraugu raksturu. Tātad tie ir mikrobioloģiskie rādītāji, un kā galvenie būs pienskābļu baktēriju skaits, raugšūnu skaits. Tie ir fizikālie rādītāji, tas ir vides pH, miltu ūdens attiecība, kas raksturos arī šo te ieraugu biezumu un viskozitāte. Un ķīmiskie rādītāji. Šeit kā galvenos varu minēt titrējamo skābumu, kas vairāk jau norādīs tieši to, cik daudz ir skābes veidojušās, un pienskābes etiskābes attiecību, kas savukārt norādīs uz to, kāda veida garšas buķetē un aromāts veidojās. Nu, lūk, par ierauga veidošanu nedaudz un tā darbību. Sākumā, teiksim, miltus sajaucot ar ūdeni un atstājot darboties tam, kas tur darbojās, notiks jau kaut kādā pirmā baktēriju aktivitāte. Taču tas, ko es vēlējos parādīt ar šo te schematisko attēlu slaida augšpusē, ir tas, kad atjaunojot no jauna ieraugu, teiksim, no dienas uz dienu, tas iziet cauri vairākus ļoti svarīgus atjaunošanas posmus. Un kā redzam, tad arī šis te baktēriju komplekts, kas tur darbojās, nomainās, un jau pie trešās atjaunošanas un vēlāk skaidri iezīmējas kādas dominējošās pienskābes baktērijas, un tie arī var būt raugi. Un tādēļ tikai iepazīstot šīs te fāzes un veidojot viņas vairāk atjaunošanas fāzes, ir iespējams iegūt tādu stabilu ieraugu, kurš ir aktīvs un droši izmantojams tālāk gan maizes cepšanā, gan arī citu produktu ražošanā, un ar noturīgām savām īpašībām. Un ļoti jauki ir šie attēli no mikroskopa, kur var zem palielinājuma redzēt, kā kopā šajā ieraugā ir gan uzbrieduši cietas graudi, kas ir galvenā barības viela, pienskābes baktērijām draugiem, gan arī iezīmēs pienskābes baktērijas, kas vairāk ir kā tādas garenas nūjiņas redzams un arī raugi. Nu, lūk, tas, kas ir pētīts plaši universitātes ietvaros gan pirms 20 un 15 gadiem, gan arī šobrīd tiek pētīts, ir tieši rudzu ieraugu mikrobiota, un tas ir ļoti būtisks darbs, tādēļ, kā šī te rudzu maizes tehnoloģija Latvijā, tas ir neviena ražotāja vajadzība, bet arī tāda tradīciju bagātība, kas mums pieder. Un tādēļ ir svarīgi saprast, kas tad ir tā visa pamatā un no visām pusēm to apskatīt un ieraudzīt. Nu, lūk, dažas no pienskābes baktēriju celmiem, kas ir identificētas jau ieraugos, ir Lactobacillus curvatus, Lactobacillus delbrūki, arī Lactobacillus plantārum un arī citi. Un no raugiem tas ir bijis Saccharomyces cerevisiae. Nu, lūk, lai šis ieraugs, ko mēs esam pagatavojuši vai iegūši un atjaunojuši un uzturējuši, spētu veiksmīgi darboties un tālāk panākt šo te efektu, piešķirt maizē, teiksim, garšu struktūru, ir nepieciešams sagatavot atbilstošu vidi, kurā ieraugam tālāk darboties. Un šeit atkal izcelšu vienu no latviešu foršām tehnoloģijām ražošanā, kas ir plaucējuma gatavošanas tehnoloģija, ko izmanto aizvien tiešām daudzās maizes ceptuvēs un maizsaimniecībās. Un ja arī tas netiek izmantots, mudinu to mēģināt un izmantot, un iespējams pat ne tikai
Jā, nu, maizes produktu, piemēram, arī citu produktu izstrādē, tas var būt pielietojams. Nu, lūk, kā gatavo plaucējumu? Pamatā izmanto miltus, rudzu miltus, tie var būt gan pilngraudu, gan citi milti. Pievieno nedaudz rudzu nefermentēto iesalu un karstu ūdeni. Sajauc šo visu un tālāk atstāja apmēram uz 2 stundām cukuroties. Un tieši šajā augstas temperatūras ietekmē notiek pārvērtības cietēji, kas ir galvenais kokhidrāts miltos. Tā uzbriest, klīsterizējas, kļūst pieejama tālāk arī enzīmiem. Alfa un beta amilāzes ir galvenie darboņi, kuri tālāk nodrošina cietas hidrolīzi. Cieta sadalās jau mazākos cukuros, mazākos kokhidrātos, tā ir maltoze, glikoze, dekstrīni. Un savukārt šie uhidrāti jau tālāk var kalpot gan kā barības vielas, gan kā barības vide pienskābes baktērijām, nu, jeb šim te ieraugām. Un tālāk ir pievienots tiek ieraugs un ir fermentācijas process. Arī tā garums var būt ļoti dažāds, atkarīgs tas ir no vēlamā rezultāta. Un tur notiek vienlaikus gan mikrobiotas attīstība, gan krāsas izmaiņas, skābuma izmaiņas, uzturvielu izmaiņas. Plaucējumu gatavojot, pievieno rudzu nefermentēto iesalu, kas ir bagāts ar alfa un beta amilāzēm. Pēc būtības iesals ir diedzēti, kaltēti, samalti rudzu graudi, un tādēļ arī viņos ir aktivizējušies šie enzīmi tieši dīgšanas procesā. Taču ir jāņem vērā tas, ka to aktivitāte starp iesaliem var atšķirties, un rezultējošā diastatiskā aktivitāte arī var atšķirties, kā rezultātā var atšķirties plaucējuma īpašības. Tādēļ, iepazīstot un ieraugot šīs te barības vides atšķirības, ir svarīgi ņemt vērā to, ka nepieciešamais iesala pievienošanas daudzums plaucējuma gatavošanā var mainīties atkarībā no iesala aktivitātes. Arī izmantotā ūdens temperatūra un izturēšanas laiks var būtiski ietekmēt iesala darbību un iegūtā plaucējuma tālāk īpašības. Izmantoto miltu rupjums un arī izmantoto miltu tips arī ietekmēs rezultātu. Un šos te visus parametrus, kāpēc vēlos izcelt, tāpēc, kad tie ir pirmkārt saprotot, ka katrs no viņiem var ietekmēt rezultātu, mēs varam nonākt jau pie tā, ka mēs varam vismaz mēģināt kontrolēt šo te rezultātu. Un līdz ar to tas ir viens gan veidot šādu te ražošanu ar stabilu un efektīviem procesiem, gan arī ir vietā inovācijām, vietā izpausmēm, iespējams, jā, kādu no šiem gan parametriem, gan tehnoloģijām adaptējot uz jau varbūt citiem produktiem. Nu, lūk, un tad, kad par vidi esam sapratuši, kur notiks šī te ierauga darbība, un arī iepriekš esam iepazinuši, no kā sastāv mūsu ieraugs, un esam spējuši vienādot apstākļus, lai arī tas rezultāts un būtu vienāds, tad, jā, nu, galvenais tas, ko vēlamies iegūt, ir fermentācijas metabolīti. Fermentācijas gala rezultātā veidojušās gan dažādas organiskās skābes, gan spirti, gan augstskābās gāzes. Un tieši tie ir tie, kas veido mums vēlamu, patīkamu un iespējams arī pazīstamu aromātu, smaržu un garšu. Un te vēlreiz vēlos izcelt, ka dažādas pienskābes baktērijas kā savus fermentācijas metabolītus ražos dažādas skābes. Jā, to arī ir vērts paturēt prātā. Tādēļ dažas atziņas, ko vēlos nodot jums līdzi, ir tas, ka ierauga raksturu veido pienskābes baktēriju un raugu veidi un to savstarpējā simbioze. Fermentācijas rezultātā radušies metabolīti veido maizes garšu un aromātu. Fermentācijas procesu raksturo temperatūra, raudzēšanas laiks, vides skābums. Ieraugs ir katra maiznieka sirds un dvēsele, un ieraugs mudina vērot, ieraudzīt, saskatīt, sajust un apgūt. Tādēļ aicinu arī jūs ieraudzīt savu ierauga raksturu vai arī, teiksim, izveidot savu ieraugu pie mums Latvijas Biozinātņu un tehnoloģiju universitātē Jelgavā. Paldies par uzmanību!
Paldies Rūtai. Un kā mēs saprotam, maizīte mums ļoti būtiska un svarīga. Līdz ar to, protams, ka ir būtiski arī saprast, kā šis process top. Paldies. Un tā nākamā runātāja, es aicināšu Valēriju Ilāru Rionovu. Jo saprotams, ka arī mums Latvijā izejvielas ir daudz un dažādas. Un gribētu teikt, ka zirņi, pupas, principā pākšaugi ir arī ļoti būtisks oboltņu avots. Līdz ar to Valērijas prezentācija būs zirņu proteīna koncentrāta izmantošana krēmsiera alternatīvas izstrādē. Lūdzu. Labdien, cienījamie klātesošie. Tad esmu Valērija Ilarionova un šodien gribu ziņot par to, kā zirņu proteīna koncentrātu var izmantot krēmsiera alternatīvas izstrāde. Nedaudz par aktualitātēm. Grandview Research uztaisīja tādu pētījumu, kuri liecina, ka alternatīvo sieru tirgus tikai pieaugs, tātad un uz 12%, kas arī labi ieguldījums, un tad mēs saprotam, ka tas tirgus tika attīstīts. Bija uztaisīts arī pētījums, kurš bija uzdots jautājums, kādu veidu izievielu cilvēki grib redzēt alternatīvu sieru izstrādē, un zirņi arī bija sarakstā, un Latvija ir ļoti laba iespēja to darīt, jo mums ir brīnišķīgais uzņēmums Alojas, kurš piedāvā dažādus veidus koncentrātus no dažādiem veidu zirņiem, attiecībā, ko nepieciešams ražotājiem, kāda uzturvērtība, kāds sastāvs. Un arī no priekšrocībām zirņiem lielākai daļai izjavielu, kur ir sarakstā, tie nav vietējas izcelsmes izejvielas, tie varbūt DMO, alergēns, zema uzturvērtība, niecīgs olbaltumvielu saturs un tukša garša. Un bieži, kad sastot par savu produktu, pirmais jautājums, kāda ir atšķirība no humusa, jo humus mums kā parasti salazinā ar zirņiem un asociējas ar zirņiem. Un pirmkārt, krēmā galvenā sastāvdaļa ir zirņu koncentrāts, vietējā izejviela, bet humusā tradicionāli gatavo no auna zirņiem. Un otrā būtiska atšķirība tas ir fermentācija, kas tam piešķir unikālu tekstūru un garšu. Nedaudz par pakšaugu koncentrātu, tiem priekšrocībām un trūkumiem. Sākšu ar priekšrocībām. Tātad pakšaugu koncentrāts ir labs olbaltumvielu avots, aptuveni 60 grāmiem, 100 grāmiem. Tas ir B grupas vitamīnu avots, minerālu vielu avots. Arī parādīts, ka zirņu koncentrāta minerālu vielas saturs ir kalcijs. Tas ir, piemēram, lielāks nekā sojas koncentrātu, ko arī plaši izmanto alternatīvu produktu izstrādē. Un šķiedrvielu avots aptuveni 7 grāmi uz 100 grāmiem un trūkumi. Tas ir pakšaugu garšam, aminoskābju saturs, sastāv un savstarpēja attiecība. Pakšaugu limitējuši aminoskābi, tas ir metionīns un antinutrienti. Tas ir vielas, kuri kavē barības vielu gremošanu un to uzsākšanu. Un lai tos trūkumus lai tie trūkumi nebūtu, tad mēs izmantojam fermentāciju, jo fermentācija palīdz samazināt pakšaugu aromātu un garšu. Fermentācijas process palīdz mainīt produkta konsistenci, padara to līdzīgu tradicionālajam kremsieram, kas tiešām ir ļoti svarīgi, lai izveidot siera aizstādēju, un fermentācijas laikā samazinās antinutrientu saturs. Tabuliņa ir uzrakstīti dažādi antinutrienti, un piemēram fetiņskābe samazinās fermentācijas laikā par 45%. Un tā kā darbs ir maģistra darba ietveros, tad darba mērķis ir izstrādāt pakšaugu krēma tehnoloģiju, izmantot vietējais izcelsmes izejvielas. Darba uzdevumi – izstrādāt pakšaugu krēmu ražošanas tehnoloģiju, analizēt pakšaugu krēma gaistošas savienojumus, atkarība no izmantotas raudzēšanas temperatūras un izmantotā koncentrāta. Tātad šodien es parādīšu tos rezultātus, ko mēs jau esam
sagatavojuši un izpētējuši, jo ir vēl dažādi uzdevumi, bet viņi tikai top. Un izvērtēt pakšauga krēma organoleptiskas īpašības. Tātad vispirms, kā pagatavot krēmsieru alternatīvu, tad vispirms vajag pagatavot zirņu masu. Tātad mēs savienojam zirņu koncentrātu ar ūdeni, to karsējam aptuveni 35 minūtes, lai atbrīvoties no tā pakšaugu garša un smarža. Pēc tam tiek raudzēts produkts. Mēs izvēlējamies divus raugus. Viens ir FDSV CHN22. Tas ir tradicionāli ražot ieraugs priekš jogurtiem, ja, kuri tradicionāli ražoti. Un Danisko Vegi, tas ir ieraugs, kuru izmanto alternatīvu produktu ražošana. Tad mēs izmantojam trīs dažādas temperatūras attiecībā pēc sastāvā, pēc ieraugu sastāvā tiek izvēlēta sekojoša temperatūra un raudzēšanas laiks ir aptuveni 15 stundas un ir gala produkts, kuram mēs pievienojam nepieciešamas izejvielas, lai produkts būs gatavs un sasniegts atbilstošas garšas un konsistences īpašības. Un šodien es gribu parādīt rezultātus par gaistošiem savienojumiem, kuru mēs novērtējam ar ieraugu FDSV CHN22. Tabulā jūs varat redzēt, ka mēs analizējam gaistošas savienojums un nelabvēlīgais savienojums, tas ir heksanāls, kurš dod to rūgtumu, dod to pakšaugu garšu. Un pirmos trīs paraugos BP, FB un JP, tas ir zirņu koncentrāti, neapstrādāta vienkārši pulveris, kuru mēs noteicam gaistošas savienojums. Un vislielākais heksanāla daudzums ir jelupī, šķelto zirņu koncentrāta, un kad mēs to apstrādājam ar temperatūru, varījam to un 35 minūtes, tad ieraudzījam, ka tas heksanāls tikai pieaug un tad tā karsēšana tā nepalīdz, ja viņa tikai palielina to daudzumu. Un otrais ir heksanols, viens heksanols, tad to ieraudzījām fababīnu, lauku pupu koncentrāta, kā tur ir vislielākais, bet tas viens heksanols savienojums dod to augļu aromātu un garšu. Arī karsēšanas laikā tas tikai pieaug salīdzinot ar AF parauga. Šeit parādīti jau raudzēti paraugi ar ieraugu CHN22. Arī var redzēt, ka mēs pateicoties fermentācijas, mēs atbrīvojamies no tā savienojuma heksanāls praktiski visos paraugos, jo tiešām arī pēc garšas ziņa samazinās tā pakšaugu garša. Un mūsu favorīts arī garša ziņa ir paraugs AB26, arī tā parāda, ka viens heksanol ir vislielākais no raudzēšanas temperatūram, un tad tiešām iedod tādu augļu un saldu garšu, ka arī AB26 parauga atrodas triacetīns, kam arī ir tāds raksturams maigs krēma un augļu aromats, tā arī tam paraugam ir. Tā izskatās mūsu paraudziņi un tā garša ziņa, mūsu favorīts ir brown pea koncentrāts, jo tam ir patīkama viendabīga konsistence, maiga garša un skapiena aromats, arī kas ir svarīgi krēmsiera alternatīvas izstrādei, pēc garša ir ar nelielu rūgtumu, bet tas tikai papildina krēma garšas līdzsvaru. Un secinājumi, ko mums
jau tagad izdarīs secināt, tad fermentācija ievērojami uzlabo pakšaugu krēma aromatiskas īpašības, samazinot zirņu specifisko garšu un aromātu. Fermentācija samazina antinutrientu saturu, krēma padarot produktu vieglāku, sagremojumu, un pakšaugu krēms ir olbaltumvielu, mineralvielu bagāts produkts, tāpēc tā ir veselīga alternatīva tradicionālam krēmsieram. Paldies par jūsu uzmanību! Paldies Valērijai. Līdz ar to, ja mums ir pakšaugi būtiski svarīgi, es gribētu teikt, ka ne mazāk svarīgas mums ir stāsts arī par zivīm un par iespējām izmantot zivju produktus. Līdz ar to, ka nākamo runātāju es aicināšu Sanitu Suzanovu, lai sniegtu informāciju un padalītos tieši par iespējām, jaunumiem, iespējām tieši zivju pārstrādes jomā. Lūdzu. Labdien, cienījamie klausītāji un arī skatītāji! Mani sauc Sanita Sazonova, un es esmu LBTU lauksaimniecības un pārtikas tehnoloģijas fakultātes docente un arī zivju apstrādes biotehnoloģijas studiju un pētniecības centra vadītāja. Un šodien nedaudz pastāstīšu jums par sadarbību gan ar universitāti, gan ar jauno centru sakarā ar zivsaimniecības jomā, kā mēs varam sadarboties. Tātad runājot par Latvijas Biozinātņu tehnoloģiju universitāti, kas ir vadošā zinātnes universitāte bioekonomikas un saistīto nozaru inovāciju radīšanā, kā arī dabas resursu ilgtspējīgā izmantošā Baltijas jūras reģionā un tādējādi sekmējot inovāciju ieviešanu tautsaimniecības Latvijas reģionā. Universitāte darbojas trīs pamatvirzienos, kuros tiek veikti arī pētījumi. Tātad pirmais ir biozinātnes, ja, kur ietver zem sevī veterinārmedicīnas, medicīnas, lauksaimniecības un meža zinātnes nozares. Otrs ir inženierzinātnes, kuras ietver informātikas un pārtikas nozares un sociālās zinības zinātne, kur ietver ekonomikas nozares. Tātad mēs esam pārtikas institūts, kas arī darbojās zem lauksaimniecības un pārtikas tehnoloģijas fakultātes. Un šeit ne tikai mācās jaunie pārtikas ražotāji, bet arī tiek izstrādāti jauni inovatīvi produkti. Notiek arī esošo produktu gan apstrāde, gan pārstrāde, gan tehnoloģiju uzlabošana. Ja? Un liela uzmanība tiek pievērsta arī pārtikas drošībai un derīguma termiņu pagarināšanai. Lauksaimniecības un pārtikas tehnoloģijas fakultātē darbojas arī dzīvnieku un zinātņu institūts, ko vada Diāna Ruska, un tas vērsts uz dzīvnieku labturību, kā arī darbojās arī tradicionālu un netradicionālu dzīvnieku sugu audzēšanu, un tai skaitā arī darbojas ar akvakultūrām. Rūpējoties par lauksaimniecības izmantoto dzīvnieku un zivju augu bioloģiskās daudzveidības saglabāšanu, kā arī tās piemērotību nišas produktu ieguvēju. Uz doto brīdi viņiem ir divi projektu pieteikumi. Viens, kas saistīts ar Latvijas vēža un zivju audzētāju asociāciju par ūdens attīrīšanu, un otrs sadarbojas ar Akvatorija V par inovatīvu barību izveidi. Tātad tur arī sadarbojās ar uzņēmējiem. Latvijā, kā arī citur pasaulē, ir pievērsus uzmanību ilgtspējīgas pārtikas ražošanai un patēriņam, un arī mēs tam pievēršam lielu uzmanību. Ja? Tāpēc arī mūsu fakultātē, strādājot pie dažādu produktu izstrādes un ieviešanas ražošanā, tiek ņemts tas vērā. Pievēršot uzmanību gan vietējām izejvielām, gan pievienotās vērtības paaugstināšanai, un arī optimizējot tehnoloģiskos procesus. Neliels ieskats vadošajās tendencēs pārtikās. Te ir arī uzskaitīts, tātad tie ir bioloģiskās izcelsmes produkti, funkcionāli produkti, produkti ar samazinātu sāls un cukura daudzumu, kā arī fermentētie un dehidrētie produkti. Lielu uzmanību tiek pievērsta arī tehnoloģisko procesu un iepakojumu optimizācijai, virzoties dabai draudzīgā virzienā. Kā jau daudz vietu pasaulē, pārtikas pārstrādē tiek domāts arī par bezatlikumu tehnoloģijām, kā arī dzīvnieku izcelsmes produktu aizstāšana ar augu valsts produktiem un, protams, ikdienas steigā aug pieprasījums arī pēc pagatavotām maltītēm steidzīgajiem cilvēkiem. Latvijā arī parādās arvien vairāk arī tirgu, ja, tad arī produkti ar insektu piedevām.
Ko tad darām pārtikas institūtā? Nosacot, pārtikas institūtu varam iedalīt divās daļās. Vienā, kurā gatavo produktu, otrā, kurā analizē šo te produktu. Nu, un pilotu laboratorijās iespējams sagatavot produktu analogu, kā tas notiek ražošanā, tikai mazākos apjomos, nu, un ļaujot redzēt, kāds būs šis te rūpnieciskai ražotais produkts. Tas ir sākot visi procesi no izēvielu apstrādes līdz pat iepakošanai un arī analizējot produktus tā uzglabāšanas laikā. Savukārt produktu analizēšana tiek veikta zinātniskās darbības laboratorijās, un tajās var analizēt izēvielu kvalitāti, noteikt gatavā produktu uzturvērtību un analizēt, kas tad tur ir sanācis. Arī gan sensorās īpašības, gan noteikti produkta fizikālos, ķīmiskos un mikrobioloģiskos rādītājus. Un institūtā ir iespēja arī veikt in vitro simulācijas un izvērtēt, kā produkts uzturvielas pārstrādājas cilvēku organismā. Lauksaimniecības un pāris tehnoloģijas fakultātē darbojas arī biotehnoloģija zinātniskās laboratorija, ko vada Vitālijas Radenko. Tajā dažāda veida mikroskopos var aplūkot produktus vai izēvielas, ja nepieciešams var aprūkot arī šīs produkta struktūra izmaiņas pēc apstrādes, un laboratorijā var noteikt arī dažādas analīzes jau dziļākā līmenī gan aminoskāpēm, gan taukskābēm, kā arī veikt molekulārās bioloģijas un mikrobioloģijas izmeklējumus. Saimniecības un pāris tehnoloģijas fakultātē darbojas arī meža un ūdens resursu laboratorija Lindas Grimbergas vadībā, kas vairāk nodarbojas ar ūdens monitoringu dažādās ūdens tilpnēs, kā arī hidroponiku, tai skaitā ar akvaponiku, ja, kas ir viena no ilgspējīgām sistēmām, kas vienlaik spēja ražot gan augus, gan dzīves. Tā arī iespējas. Savukārt, Zivju apstrādes biotehnoloģiju studiju un pētniecības centrs aizsākās 2021. gadā Mārtiņa Bovica vadībā, kurš noslēdzās pagājušā gada 2023. gada decembrī, un pašlaik vēl tiek veikti pēdējie labiekārtošanas darbi un tiek plānota atklāšana. Bet Zivju apstrādes un biotehnoloģiju studiju un pētniecības centra mērķi ir savukārt nodrošināt universitātes studentiem iespēja iegūt zināšanas un pieredzi darbā ar pilotu izmēru iekārtā, realizēt ar mācību spēkiem un tā studiju programmu kursu dažādos līmeņos, veicināt interesi par profesijām, kas saistīts ar zivju pārstrādi, nodrošināt pētniekiem iespēju vadīt un koordinēt zinātnisko darbību, kā arī organizēt projektu izstrādi un īstenošanu. Un nodrošināt uzņēmumiem iespēju veikt inovatīvu produktu zinātniskos pētījumus ar maza mēroga rūpnieciskām iekārtām, kas ļauj reālā vidē pārbaudīt izstrādātās tehnoloģijas, izmantojot tehnoloģiskās un mērīšanas laboratorijas, kā arī eksperimentālās pilotu laboratorijas jaudas. Un zivju apstrādes biotehnoloģijas studiju un pētniecības centra aktivitātes tiek īstenotas vairākos pētniecības virzienos. Tātad pirmkārt, izstrādāt jaunu zivju produktu veidus, otrkārt, izstrādāt jaunu zivju apstrādes tehnoloģiskās metodes, treškārt, zivju pārstrādes blakus produktu izmantošana, ceturtkārt, mūsdienīgo tradicionālo iepakošanas risinājumu izpētē, piektais, izstrādāt jaunu uzglabāšanas laika pagarināšanas veidus, sestais, gatavot zivju produktu izmaksu samazināšanu un septītais, zilo biologu tehnoloģiju izpēte un attīstība. Paldies! Tad tiekamies Jelgavā un uz sadarbību. Paldies Sanitai! Un droši vien, kad esam baudījuši gan dažādas produktus, arī tajā skaitā zivju virzienā darbojušies un skatījušies, kādas būs iespējas inovācijām un attīstībām, kas lielā mērā šīs tieši zivju pārstrādes jomā, mēs skatāmies, ka tas būs tāds tuvākā laika, tāds varbūt tāds novitātes inovācijas un arī dažādība dažādu produktu izstrādāšanai. Bet šobrīd gribu tālāk dot vārdu Lindai Valkovskai, jo, protams, mums ir arī nepieciešami saldāki produkti, un līdz ar to mēs Linda šobrīd prezentēs saldēts deserts onkoloģijas pacientu uzturu papildināšanai. Lūdzu. Jā, labdien visiem! Tātad es esmu Linda Valkovska un es esmu Latvijas Biozinātņu tehnoloģiju universitātes maģistra programmas pārtikas zinātne absolventa un studiju ietvaros izstrādāju maģistra darbu par saldētu desertu izgatavošanu onkoloģijas pacientu uzturu papildināšanai.
Un tad šajā prezentācijā es iepazīstināšu ar to un ar iegūtajiem rezultātiem. Vispirms par to, kādēļ šāds produkts būtu nepieciešams, tad vējs ir vadošais saslimstības un nāves cēlonis pasaulē. Turklāt Latvijā saslimstība vidēji ir augstāka nekā pasaulē. Un šīs saslimšanas dēļ pacientiem ir palielināts enerģijas patēriņš, kā arī nepieciešami pēc uzturvielām, īpaši olbaltumvielām, un grūtības uzņemt pietiekamu uzturu un pietiekamu olbaltumvielu apjomu. Lai to novērstu, pacientiem jānodrošina vairāk enerģijas un olbaltumvielu dienā, citādi var rezultāties muskuļu masas kritumā pacientiem. Tad literatūrā tiek minēts, ka sacaldēts produkts varētu būt vieglāk norijams, jo pacientiem ir raksturīgs rīšanas grūtības un sausa mute, bet šobrīd tirgu pieejamie produkti ir šķidri un piemērot produktu principā pietrūkst. Tādēļ arī mūsu darbs pie tā. Ņemot vērā, ka pietiekama olbaltumvielu uzņemšana ir viena no prioritātēm pacientu uzturā, tā ir prioritāte arī šāda produkta izstrādē. Tomēr tas, kas to apgrūtina, šo te lielu olbaltumvielu saturu nodrošināšanu, ir tas, ka tām ir raksturīga putu veidošana. Tās nostājas uz gaisa burbulīšiem, kā jūs varat redzēt attēlā augšpusē, labajā pusē, un stabilizē to virsmu, tādējādi palielinot uzputojamību, ja putu daudzumu un samazināt enerģētisko vērtību noteiktā produkta tilpumā. Uzputojamību var samazināt, piemēram, tauki, jo arī tie nostājas uz gaisa burbulīšu, gaisa pūslīšu virsmas, kā jūs varat redzēt, atkal attēlā pa labi augšā, tagad tur ir arī tauku lodītes, bet dažādi tauku avoti var ietekmēt uzputojamību atšķirīgi, tādēļ to bija nepieciešams izpētīt. Un tādēļ mana darba mērķis bija izstrādāt onkoloģijas pacientiem piemērotu produktu, saldētu desertu, nodrošināt līdzsvaru starp tā uzturvērtību un reoloģiskajām īpašībām. Un, lai to sasniegtu, tika izvirzīta šāda darba uzdevuma, izstrādāt saldētu desertu receptūru tehnoloģiju, noteikt optimālo pievienojumu kokosriekstu un rīskuļu eļļu proporciju, lai izgatavotu šo desertu ar zemu uzputojamību un pēc iespējas augstu enerģētisko vērtību un olbaltumvielu saturu, kā arī analizēt dažādu kokosriekstu eļļas un rīskuļu eļļas proporciju ietekmi uz saldētā deserta kvalitāti. Un, lai izpildītu šos darbu uzdevumus, tika izmantoti šādi materiāli un metodes. Ņemot vērā, ka kokosriekstu eļļa būtu vērtīgākais tauku avots šiem pacientiem vidēji garo ķēžu taukskābi dēļ, kā arī tā jau tiek relatīvi bieži izmantot klīniskos produktos, vispirms tika izstrādāta receptūra 100% kokosriekstu eļļa, kas kalpoja manā pētījumā arī kā kontrolas paraugs, bet ņemot vērā, ka kokosriekstu eļļā ir izteikti daudz piesātināto tauku izmaiņu un šīs te eļļu attiecību ietekmes novērošanai tika izvēlēta nepiesātinātiem taukiem bagātā rīsu kliju eļļa, kas ir arī garšā neitrāla, un tika izgatavota vēl 4 saldēta deserta paraugu, kuros kokosriekstu eļļa tātad pakāpeniski tika aizstāta rīsu kliju eļļa, un tad tika veikta mērījumi. Paraugiem pēc frizēšanas un pagatavošanas tika iegūti sekojoši rezultāti. Kā jūs šeit varat redzēt, paraugiem, kam bija 50% un 25% kokosriekstu eļļas, tas ir kā 50-50 un kā 25-75, bija augstākā enerģētiskā vērtība citu produktu starpā, kā arī augstākais olbaltumvielu saturs, un tieši šajā aspektā būtu vērtīgākie paraugi pacientiem. Turklāt abi produkti sasniedz enerģijas un ir tuvu olbaltumvielu mērķim vienā porcijā, kas būtu aptuveni 300 kilokalorijas un aptuveni 15 gramu olbaltumvielu. Turklāt tajos ir vairāk kilokaloriju un tuvs olbaltumvielu saturs labākiem analogiem produktiem, kas ir tirgu un Nutridrink proteīnu, ko jūs varat redzēt pašā labajā ailītē 240 kilokalorijas, kurā ir. Un pilnīgi vai daļēji aizstājot kokosriekstu eļļu tika novērota arī būtiski zemāka uzputojamība kopumā, kas varētu būt skaidrojama ar to, ka tauku lodītes var stabilizēt gaisa pūslīšu, ko mēs iepriekš pieminējām skatoties uz attēlu, un jāsaka, ka tām stabilizējot gaisa pūslīšu, tām būtu daļēji jāsaplūst. Bet, ja tauku frizēšanas jeb saldēšanas laikā ir pārāk šķidri, tās var saplūst pilnīgi, tādējādi samazinot pūslīšu stabilitāti un samazinot uzputojamību. Bet, kā jūs redzat šeit, visizteiktākais kritums bija paraugiem ar 50% un 25% kokosriekstu eļļas, un tajos visticamāk ir sasniegts tas, kas literatūrā tiek saukts par piesātinātu tauku optimumu. Un šajā gadījumā tauki ir ietekmējuši ne tikai to, ko mēs iepriekš pieminējām, stabilitāti uz nostājoties uz gaisa pūslīšu virsmas, bet arī pašā matricā izvietojušies, tad masā izvietojušies, izveidojot tādu kā tīklojumu un izveidojot struktūru. Tādējādi ietekmējot pūslīšu sabrukšanu un uzputojamības samazināšanos. Mikrostruktūrā mēs novērojām, ka aizstājot kokosriekstu eļļu tauku lodīšu vidējais diametrs vispirms pieauga, pēc tam samazinājās, bet gaisa pūslīšu apvalku biezumam bija pretēji tendence, un tas visticamāk ir skaidrojums ar tauku lodīšu daļēju saplūšanu un struktūras veidošanas matricā, ko es tikko pieminēju.
Un šeit mikroskopijā visskaidrāk mijiedarbību redzam paraugā 50% kokus riekstu eļļas. Kā jūs šeit varat redzēt, pašā apakšējā dalbajā pusē ir liels gaisa burbulītis, un uz tā virsmas jūs varat redzēt, kā ir nostājušās tauku lodītes. Tādējādi pierādot, ka tauku lodītes bija piedalījušās gaisa pūslīšu aplauka veidošanā un stabilizēšanā. Un ir redzama arī daļai tauku lodīšu saplūšana. Jūs varat redzēt, ka tās ir kopā ļoti cieši un daļai saplūdušas. Saldējumu un līdzīgu saldētu deserta izgatavošanas procesā tauku lodītēs aug tauku kristāli, kas nodrošina tauku lodīšu daļai saplūšanu un to, ka tās turas kopā, ko mēs redzējām mikrostruktūrā. Un daļai saplūšana savukārt nodrošina trīsdimensionālā tīklojuma veidošanās, kas tad var uzturēt struktūru produktā. Bet pastāv tāds piesārņotu tauku satura optimums, pie kura tīklojums būtu visizteiktākais. Citviet līdzīgi tiek skaidrot arī tiltu veidošanās, kas savukārt nodrošina gaisa pūslīšu pārdošanu un uzputojamību samazināšanos. Visticamāk, ka tas ir viens process dažādos veidos skaidrots. Un visticamāk, optimāli piesārņotu tauku proporcija šajā gadījumā bija rezultējusies ciešākā tīklojumā šajos divos produktos, pie kā mēs paraugos, pie kā mēs visvairāk vērsām uzmanību un nodrošināja tiltu starp pūslīšiem, tādējādi tos pārspīdzināt un samazināt uzputojamību. Aizstājot kokus riekstu eļļu, tika novērota zemāka cietība kopumā, bet ne tieši sakarība, un iespējams šeit mēs novērojam tauku tīklojuma un ledus kristāla ietekmes kombināciju, tātad ne tikai vienu faktoru, bet vairākus reizē. Bet savukārt kušanā mēs novērojam, ka ne visiem paraugiem tauku proporcija ietekme ievērojami ietekmē kušanas ātrumu, tikai paraugiem ar 50% un 25% kokus riekstu eļļas, jo tie kūst divreiz lēnāk. Un parauga ir zemāka uzputojamība, būs lēnāk, kas arī ir interesanti, jo parasti ir pretēji novērojami, bet tas ir skaidrojams tieši ar tajos dominējošo tauku struktūru, nevis ledus struktūru, kāds būtu bieži saldējumu un saldētu desertu paraugos. Un šie rezultāti atkal apstiprina tauku tīklojumu veidošanos produktā un to kā galveno struktūras veidotāju. Balstoties uz iegūtajiem rezultātiem, tika izdarīti šādi secinājumi. Tad vispirms maģistra darba ietvaros tika izstrādāta saldētu deserta receptūra un pagatavošanas tehnoloģija pieciem produktu prototīpiem, arī kokus riekstu un izklījējas proporcijām. Un izvērtējot analizēto paraugu uzputojamību un uzturvērtību, bija noteikts, ka kokus riekstu un izklījējas proporcijas visveiksmīgākās, jeb optimālākās proporcijas bija 50 pret 50 vai 25 pret 75. Uzputojumiem bija iespējams būtiski samazināt kokus riekstu eļļu daļai, aizstājot ar īsu klīju eļļu. Un paraugos ar viszemāko uzputojumību. Šīs te zemās uzputojumības dēļ bija arī augstākā enerģētiskā vērtība un augstākais olbaltumvielu saturs, kas turklāt bija līdzīgs tuvs tirgu esošiem un labākajiem analogiem produktam. Samazinot kokus riekstu eļļas proporciju, tauku lodīšu vidējiem līdz diametrs pieaug, to maksimālo vērtību sasniedzot paraugā kā 25. Savukārt gaisa pūslīšu aplauka biezums samazinājās. Un aizstājot 50 līdz 75% kokus riekstu eļļas ar īsu klīju eļļu, analizētai paraugu kūst lēnāk, tādējādi iespējams arī samazinot to tālāko, pēc tam tālākās izmaiņas uzglabāšanas un transportēšanas laikā, kas var rasties. Un samazinot kokus riekstu eļļas proporciju receptūrā un aizstājot to ar īsu klīju eļļu, analizētā saldētā deserta paraugu cietība arī samazinājās. Jā, paldies par jūsu uzmanību. Paldies Lindai. Un tas, ko mēs tā kā gribētu tā kā teikt, ka arī dažādībā ir spēks, jo redzam, ka arī saldēdieni, tajā brīdī, ka mēs runājam arī par dažādām, varbūt visiem netik ļoti pieejamām produktu grupām, tad arī šeit saldēdienu virzībā ir iespēja arī tā kā var iet, skatīties un piedāvāt dažādus interesantus un veselīgus risinājumus. Lūk, un tālāk, paldies. Un tad tālāk gribētu es vārdu dot Jutai. Un arī, es domāju, ka tirgus pētījumi ir ļoti būtiska daļa, kas parāda iespēju un vajadzību pēc dažāda veida šiem pētījumiem. Līdz ar to Jutas prezentācija šodien būs tirgus pētījums par pārtikas produktu piedāvājumu diabēta pacientiem. Lūdzu. Labdien! Mani sauc Jutta Grīnberga, un es esmu doktorantūras studiju programmas pārtikas zinātne un otrā kursa studente. Tātad, kādēļ šī tēma ir aktuāla? Jo pēc veselības statistikas datiem Latvijā 2022. gadā uzskaitē bija 98.055 pacienti ar cukura diabētu, un kas kopumā ir 5,2% no kopējās Latvijas iedzīvotāju populācijas. Un tā kā diabēta pacientu skaitam ir pieauguša tendence, un tas rada pieprasījumu pēc noteiktiem pārtikas produktiem, kas strauji un būtiski nepaaugstinātu glikozes līmeni asinīs.
Un, attiecīgi, mans pētījuma mērķis bija identificēt Latvijas tirgu pieejamos pārtikas produktus diabēta pacientiem un analizēt izmantotos saldinātājus, produktu enerģētisko un uzturvērtību. Tad pie metodēm pētījuma ietvaros tika identificēti dažādi veikali un interneta veikali, analizējot to piedāvājumu. Un, attiecīgi, pētījumā tika izvēlēti tie produkti, kuru parastais cukurs ir aizvietots ar dažādiem saldinātājiem. Izvērtējums tika veikts no 2023. gada septembra līdz 2023. gada novembrim. Un kopumā tika analizēti 92 produkti, kas piemēroti cilvēkiem ar diabētu un ir ražoti 19 valstīs, kas piedāvā preces Latvijas tirgu. Tātad, izvērtējot šos visus produktus, atrastie produkti tika sadalīti četrās grupās. Tad visvairāk mūsu tirgu ir pieejami saldumi, kas sastādīja 51%. Un šajā grupā bija dažādas šokolādes, konfektes, šokolādes krēmi. Tad otrajā vietā no pieejamiem produktiem ir dzērieni, kas sastādīja 27%. Un šajā kategorijā bija gan gāzēti, gan negāzēti dažādi saldināti dzērieni. Tad miltu produkti sastādīja 13%, un šajā kategorijā bija dažādi cepumi un vafeles. Un tikai 9% bija piena produkti, un šajā grupā bija dažādi piena dzērieni, jogurti un saldējums. Kā jau pieminēju, tad kopumā pie mums ir pieejami produkti no 19 dažādām valstīm. Un pirmajā vietā ar piedāvājumu ir Spānija, kura mums piegādāja 30,4% no pieejamajiem produktiem. Un no Spānijas tieši visvairāk nāk miltu produkti un dažādi saldumi. Tad otrajā vietā mums ir Beļģija ar 14,1%. Un no Beļģijas arī ir ļoti daudz dažādu saldumu. Trešajā vietā ir Vācija. Un pēc šīm trim valstīm, kas visvairāk piedāvā produktus, tālāk seko Polija un Latvija, kuras abas piedāvā 7,6% no kopējā produktu daudzuma. Un ja mēs skatāmies, kādi produkti tieši vairāk no Latvijas un Polijas, tad tās būs vairāk šokolādes un dažādi dzērieni. Un tad attiecīgi tika izvērtēta produktu enerģētiskā un uzturvērtība. Tieši par produktu grupām, un šeit mēs arī redzam, ka kopumā bija izvērtēti 25 dzērieni, 8 piena produkti, 47 saldumi un 12 piena produkti. Un tika novērtēta produktu enerģētiskā vērtība, olbaltumvielu daudzums, tauku daudzums, ogļhidrātu daudzums un to, cik daudz šo ogļhidrātu daudzumā ir cukuri. Tad mēs redzam, ka principā visos rādītājos mazākās vērtības bija tieši dzērieniem, gan mazākā enerģētiskā vērtība, gan olbaltumvielu daudzums, gan tauki, gan ogļhidrāti. Bet, ja skatāmies uz lielākajām vērtībām, tad lielākā enerģētiskā vērtība bija miltu produktiem. Attiecīgi 1774 kilodžauli, tad olbaltumvielu daudzums lielākais bija piena produktos 7,8 gramus 100 gramiem. Lielākais tauku daudzums bija saldumos 26 gramus 100 gramiem. Un attiecīgi atkal lielākais ogļhidrātu daudzums 61,8 gramus 100 gramiem bija miltu produktos, un arī miltu produktos ogļhidrātu sastāvā bija vislielākais cukuru daudzums 3,7 grami. Un tad tālāk es apskatīju to, kādi tieši saldinātāji tika izmantoti dažādos tieši jau produktu ražošanā. Un attiecīgi, ja mēs skatāmies par dzērieniem, tad dzērienu ražošanā visbiežāk izmanto acesulfāmu K, sukralozi un aspartāmu. Un parasti nav tikai viens saldinātājs, un tieši dzērienu ražošanā visbiežāk izmanto kombināciju, kurā ir acesulfāms K ar aspartāmu vai acesulfāms K ar sukralozi. Un no visiem kopējiem 25 dzērieniem
tikai trijos dērienos bija viens saldinātāja veids, un visos pārējos bija divi vai trīs saldinātāja kombinācijas. Attiecīgi saldumos visvairāk tika izmantots maltols, stevioglikozoīdi un eritritols. Arī šeit visbiežāk tika izmantotas dažādas saldinātāju kombinācijas, un ja saldumu ražošanā tika izmantots stevioglikozoīds, tad viņš visbiežāk tika lietots kombinācijā ar eritritolu, lai mazinātu stevioglikozoīdu rūgto pēcgaršu. Attiecīgi piena produktos, tad sešos produktos tika izmantots acesulfāms kā un sukralozes, un divos produktos tikai maltitols. Un miltu produktos bija pieci dažādi veidi, kā šie produkti tika saldināti. Tad piecos produktos tika izmantota maltitola un izmalta kombinācija, četros produktos tikai maltitols, un pa vienam produktam bija, kurā ir tikai stevioglikozoīdi, tad izmalts maltitols kopā ar stevioglikozoīdu, un viens produkts, kurā izmantots tikai sorbitols. Nu jā, un attiecīgi pēc šī tirgus izvērtējuma ir saprotams tas, ka Latvijas tirgū būtu nepieciešams plašāks produktu piedāvājums cilvēkiem ar diabētu, kuri būtu piemēroti veselīgas maltības nodrošināšanai, nevis tikai saldumi un dažādi dzērieni. Un galvenais, uz ko es gribētu vērst uzmanību, ir tas, ka būtu nepieciešams samazināt sintētisko saldinātāju izmantošanu jaunu produktu izstrādē un vairāk skatīties uz dabīgajiem saldinātājiem. Paldies! Paldies, Jutai. Un, kā mēs redzam, arī saldumi dzīvē ir nepieciešami ar mēru. Līdz ar to arī kā tirgus pētījumi rāda, ka mums ir jāpievēršās dabiskākām lietām. Un līdz ar to, kā nākamo runātāju, es gribētu aicināt profesoru Dainu Kairišu, jo man gribētos teikt, ka grūti būs atrast cilvēku Latvijā, kurš par aitām varētu izstāstīt tik daudz. Līdz ar to mums prieks aicināt, lūdzu, profesorei vārds, lūdzu. Labdien visiem, visiem, kas klausās, visiem, kas skatās. Jā, no pārstrādes uz izejvielu. Tā es varētu saukt savu prezentāciju, jo faktiski, manuprāt, izejviela tas ir sākums. Tas ir sākums, ar ko tālāk mēs varētu tad attīstīt šīs inovācijas, attīstīt jau turpmāko mūsu pētniecību. Kāpēc aitas? Nu, pirmkārt, jau piesakot mani teica, jā, aitas ir mans pētījuma objekts. Dzīvnieki, kuri jau vairāk kā 40 gadus ir mani piesaistījuši ar dažādām pētnieciskām interesēm, gan ar uzvedību, gan ar produkciju, gan ar šķirņu klāstu. Bet skatoties kopumā pasaules kontekstā, jāsaka, ka aitas ir bijušas jau nu, tomēr kā izpētes objekts ļoti, ļoti sen, jo faktiski, ja skatāmies vēsturiski, tad jau 6000, pat līdz 8000 gadu pirms mūsu ēras ir sākta aitu domestikācija. Tātad tas nozīmē, ka šis uzstādījums no lauka līdz galdam, nu, tajā brīdī mēs varētu varbūt pārfrāzēt no meža līdz galdam, bija aktuāls arī tajā laikā. Nu, jāsaka, ka produkcijas veidi, galvenie produkcijas veidi gan šajā laika posmā, kas ir ļoti ilgstoši, nav mainījušies, jo mēs nevaram iedomāties, ka mēs aitu varētu pārveidot tā, ka pēkšņi viņa no atgremotāja dzīvnieka kļūtu par vienkamaru dzīvnieku. Tātad šis anatomiskais dzīvnieka uzbūves veids nav mainījies gadsimtiem. Ir mainījušās šķirnes, ir mainījusies produktivitāte, ir mainījusies mūsu interesi par konkrētā produkta izmantošanu, pārstrādi un tālāk piedāvājumu patērētājiem. Bet pamatā šie četri produkcijas veidi, kas ir redzami uz attēla, tas ir vilna, gaļa, piens un kūtsmēsli, viņi ir bijuši aktuāli vienmēr, un tātad faktiski mēs varētu noteikti saprast, ka nu, tātad inovācijas ir jāsaista tieši ar šiem produkcijas veidiem. Ja mēs runājam par aitām, nu, tīri kā šo pētniecisko objektu, jāsaka, kad zinātniskās
pētniecības attīstība ir ļāvusi saprast, ka aitu senči nav visi šie iepriekš minētie, vēsturiski minētie mufloni, argali un arkali, bet pamatā mājas aitas ir cēlušās no mufloniem, gan no Āzijas, gan no Eiropas mufloniem. Nu, arī, protams, mūsdienās muflonu ganāmpulki ir sastopami. Arī Latvijā ir atsevišķas tādas vietas, kur ir tiek audzēti šie dzīvnieki, un tā tas faktiski nekas jau būtiski izmainījis tieši pašos muflonos nav. Ir izmainījusies tieši šī dažādo šķirņu tātad attīstība. Kāpēc es ieliku šo atsauci par to, ka vaislas dzīvnieki un sevišķi vaislinieki ir jāsauc par teķiem? Tāpēc, kad es pavisam nesen atkal paskatījos tāda reklāmā, piedāvājumā, un tur vaislē piedāvā aunus. Un es esmu ļoti dažādās auditorijās runājusi par to, ka šis termins ir nepareizi izmantots, jo faktiski auni ir kastrāti. Līdz ar to vaislē šādus dzīvniekus vairs izmantot nevar, tie ir tikai un vienīgi domāti gaļas ražošanai. Tāpēc varbūt no šīs auditorijas runājot, man būtu ļoti liels lūgums arī publikācijās un arī citos rakstiskos rakstu dokumentos nelietot šo terminu nepareizi. Nu, ja skatāmies tālāk tīri par to, kā tad mums Latvijā veicās ar aitu audzēšanu, jāsaka, ka nu, tāpat kā pārējām sugām, kā pa viļņiem. Ja mēs daudzos avotos redzam, ka 1938. gads ir bijis mūsu lauksaimniecības tāds uzplaukuma laiks, kad dzīvnieku skaits ir bijis ļoti liels un kopējās produkcijas apjoms, kas tikai ražots, arī ir salīdzinoši liels, tad vēlākā laikā, protams, dzīvnieku skaits dažādu iemeslu dēļ ir samazinājies, un, kā jūs redziet, tad 2000. Gads mums ir iezīmējies aitu audzēšanā ar tādu ļoti lielu kritisku punktu, jo faktiski pēc dzīvnieku reģistra mums bija Latvijā vairs tikai 28 tūkstoši visu vecumu reģistrētās aitas. Tātad faktiski te jau varētu teikt, esam nonākuši pie tādas nozares jau iznīcības. Vēlākā laikā tomēr ir izdevies aitu skaitu stabilizēt, bet skatoties jau uz šiem klimatisko pārmaiņu sekām, atgremotāja dzīvnieku skaita samazinājums ir patiesi nu, tāds izskaidrojums, jo faktiski vasaras mainās, paliek arvien karstāks, ir arvien grūtāk savākt lobarību, un tas nozīmē, ka saimniekiem ir jāizvēlās, cik dzīvnieki tiks atstāti uz ziemošanu. Kāpēc šajā Vidzemes inovāciju pasākumā būtu vērts runāt par aitām? Tātad, ja skatāmies tīri pēc aitu skaita, tad Vidzeme ir visbagātākā ar aitām. Kādreiz tā bija Latgale, kur bija visvairāk aitu. Tātad, kā jūs redziet arī attēlā, tad faktiski 2017. Gadā Latvijā bija Vidzemes daļā bija 33 tūkstoši. Tātad faktiski tā ir mazliet vairāk kā 25% no visām aitām, kas tiek turētas Latvijā. Pateicoties tam, kad Vidzeme ir izveidojusies par šķirnes aitu audzēšanas reģionu, šeit tika izveidots Rūjienā arī vaislas teķu pārbaudes stacija sadarbībā ar biedrību Latvijas aitu audzētāju asociāciju un Zemkopības ministriju, kurā nu jau kopš 2009. Gadā vairāk kā 250 vaislas teķi ir pārbaudīti pēc pēcnācēju nobarošanas rezultātiem. Un, protams, mēs esam ārkārtīgi pateicīgi arī kā pētnieki par šo iespēju vienādos ēdināšanas un turēšanas apstākļos pētīt mūsu šķirņu piemērotību gaļas produktivitātes kāpināšanai. Nekas jau nav mainījies. Arī mūsdienās galvenie produkcijas veidi ir vilna. Nu, tātad skaidrs ir šķirnes, kuras ir patiesi selekcionētas tieši vilnas ieguvei, un pasaulē pieprasījums ir pēc smalkvilnas, tātad tās ir merino aitas. Un arī Latvijā, veicot Latvijas tumšgals selekciju, mums bija uzdevums uzlabot vilnas kvalitāti,
un lielākais vilnas iznākums, kas ir iegūts Latvijā no Latvijas tumšgalvas vaisniekiem, ir 17 kilogrami. Tā kā tas ir gada laikā, tā kā iespējas iegūt arī kvalitatīvu pusmalkvilnu Latvijā ir no Latvijas tumšgalvēm. Nākošās ir ādas, kažokādas. Jā, Latvijā mēs audzējam Romanovas šķirni saitas, un faktiski Romanovas šķirni saitas ir kā ļoti labs nu, tāds vaisas materiāls arī dzīvnieku, ja aitu māšu auglības kāpināšanai. Vidējais jēru skaits vienā atnešanās reizē metienā ir 3 jēri, bet maksimālais, kas ir reģistrēts, ir 9, bet tas nav Latvijā. Latvijā lielākais ir 5. Nu, pieprasītākais produkcijas veids, to mūsu visu aitaudzētāji zin, ir gaļa. Tāpēc daudz mūsu pētījumu, kas tiek veikti, ir saistīti ar gaļas produktivitāti un gaļas kvalitāti. Tā kā faktiski mēs strādājam uz to, lai tiktu piedāvāts patērētājiem kvalitatīvs, lielāko daļu bioloģiski izaudzēts, jo lielākā saimniecību daļa mums ir bioloģiskās saimniecības. Tā pašā laikā ir šķirnes, kas ir domāts arī tauku ieguvēji. Latvijā mēs viņas neaudzējam, jo tās ir cita klimatiskās zonas aitas, un attēlā var redzēt Edelbajevas šķirnes aitas, kurām ir tā saucamie kurģuki, jeb tauku maisi. Man bija tā iespēja Kazahstānā nogaršot šos taukus, un jāsaka, jā, kad viņu šīs garšas īpašības būtiski atšķirās no mūsu Latvijā audzēto aitu tauku garšas īpašībām. Esam nonākuši arī situācijā, kad pamazām sāka palielināties interese par pienaitu turēšanu, un tas nozīmē, ka būs vajadzīgi arī pētījumi par piena sastāvu un piena kvalitāti. Pagaidām gan tās ir tikai 2 saimniecības, kurās nodarbojās ar piena aitu audzēšanu, bet noteikti visi, kas ir bijuši Brīvdabas muzejā, ir pagaršojuši aitu piena saldējumu, kas patiesi ir ļoti garts. Ja runājam par produkciju un par uzlabošanu, tad mūsu dzīvnieku zinātņu institūta pētījumi, kā jau iepriekš runātājs teica, ir virzīti uz dažādu šķirņu pētniecību, uz dzīvnieku ēdināšanas pētniecību, uz produkcijas kvalitātes pētniecību. Tad sadarbībā ar Latvijas aitu audzētāju asociāciju mēs esam nodefinējuši, ka mums tomēr ir 2 grupu šķirnes, tātad ir mātes šķirnes un ir tēva šķirnes, un gaļas ražotājiem mēs iesakam šīs šķirnes krustot, lai iegūtu tomēr šo šķirņu heterozes efektu. Un šeit ir ļoti mazs ieskatiņš tomēr šajā šķirnēs, kādas mēs audzējam, lai saprastu, jā, kad šādas iespējas mums te pat uz vietas Latvijā ir. Es aicinātu noteikti audzētājus skatīties uz mūsu vietējiem Latvijā izaudzētajiem dzīvniekiem, tāpēc ka atceramies, ka katrs ievestais dzīvnieks nāk kopā ar adaptēšanās problēmām, nāk, protams, ar šīm problēmām, kas ir saistītas ar veselību, ar karantīnas vajadzību, un tāpēc mums ir iespēja šeit iegādāties kvalitatīvus vaisas dzīvniekus. Ja runājam par pētniecību, jāsaka, kad pētniecībā visi nu, pētījumi pamazām virzās uz gēnu līmeņa pētījumiem. Arī aitkopībā mums ir veikti sadarbībā gan ar Latvijas universitāti, gan ar biomedicīnas centru pētījumi tieši gēnu līmenī par mastītu rezistenci. Pašlaik mēs pētām mūsu dzīvnieku ģenētisko varēšanu vairāk vai mazāk izmantot barības vielas un tādā veidā patiešām kļūt gan ekonomiskākiem, gan vidis audzējošākiem dzīvniekiem, kas ir saistīts ar vides klimata ietekmi. Protams, ārkārtīgi sen mēs esam uzsākuši arī šo skrepju genotipu analīzes, lai izveidot Latvijā pret šo slimību rezistentus ganāmpulks. Un mums tas ir, nu, es gribētu teikt, veidojies ļoti labi, jo mums jau ir Eiropas reģistrā 6 saimniecības, kas ir rezistentas attiecībā uz skrepi. Tātad šis darbs ir jāturpina viennozīmīgi, tāpēc es domāju, kad man noteikti ir jāpasakās maniem
kolēģiem un maniem aitu audzētājiem par šo atvērtību un vēlēšanos piedalīties dažādos pētnieciskajos projektos, gan citreiz patiešām veltot ļoti daudz sava laika un protams, savus dzīvniekus. Nu, šeit ir tikai tādi nelieli nu, tādi attēli attiecībā uz to, kāpēc tad aita ir interesants kā pētījuma objekts. Nu, es domāju, ka nav tāda cilvēka, kas nav lasījis par aitu Dolliju, kas ir pirmais dzīvnieks, kas ir iegūts klonēšanas rezultātā. Protams, viņas dzīves ilgums nebija tāds, kādu varētu gaidīt, jo bioloģiska aita varētu nodzīvot līdz pat 20 gadiem. Nu, tomēr šis klonētais dzīvnieks bija ar zemāku rezistenci, kā rezultātā 6 gadu vecumā saslimstot ar plaušu iekaisumu, nu, aizgāja bojā. Bet tas nenozīmē, ka neturpinās pētījumi. Pētījumi turpinās. Protams, mums būtu jādomā arī par dažādiem inovatīviem risinājumiem, un visvairāk tas skar vilnu. Tāpēc, ka gaļas produkcijai noiets, varētu teikt, ir pietiekoši labs, mēs gribētu noteikt labāku cenu, bet problēma ir ar vilnu, jo vilna ir blakus produkts, kas šobrīd ir ar tādu mazu pievienoto vērtību un ļoti daudz tiek domāts, kā viņu izmantot. Tātad ir pētījumi, kas tiek organizēti kopā ar nu, tātad mežsaimniecību, tātad par jaunaužu aizsardzību, tāda kā redziet šeit attēlā, tad varu izmantot arī kā mulčēšanas materiālu. Jāsaka paldies mūsu uzņēmējiem par šīs augsnes ielabotāju sagatavošanu. Šeit arī ir universitātes dalība bijusi. Tā kā arī šis ir tāds no inovatīviem materiāliem. Protams, ļoti daudz ir bijis dažādu mēģinājumu attiecībā uz siltināšanas materiāliem, jo vilna kā siltināšanas materiāls tiek izmantots daudzās pasaules valstīs. Tāpat ir bijusi izmēģinājumi un pētījumi Latvijas universitātē par vilnas izmantošanu kā filtrēšanas, filtru materiālu. Tā kā faktiski idejām ir vieta. Nu, protams, mēs sakam bērniem, ja jums nenāk miegs, skaitiet aitiņas. Man ļoti patīk pašai arī skaitīt aitiņas naktī, bet nu, miegs vienalga nenāk. Protams, ir dažādi risinājumi, kas ir gan dekoratīvi, gan, protams, ļoti praktiski, kā redziet, šīs te vilnas čības un, protams, adītas zeķes un cimdi. Bet, protams, salīdzinot ar iepriekšējiem gadsimtiem, vilnas izmantošana vairs nav tik ļoti izteikta, jo ir dažādi citi materiāli. Lai būtu iespēja saprast, kā turpmāk strādāt, mums jābūt izglītotiem. Un tieši tāpēc es esmu ielikuši šo pēdējo slaidu par to, kur tad var iemācīties pareizi izaudzēt aitu, kur var iemācīties ekonomiski to darīt. Tad pagaidām Latvijā tās mums nav daudzas vietas. Tātad, ja mēs runājam par profesionālo izglītību, tad tā ir Smiltenē, Smiltenes tehnikumā, kvalifikācija lopkopības tehniķis. Visas augstākās izglītības līmeņi, tas ir mūsu augstskolā, tātad Latvijas biozinātņu un tehnoloģiju universitātē. Un ja vēl tuvāk, tad tas ir mūsu fakultātē, tas ir lauksaimniecības un pārtikas tehnoloģijas fakultātē, un studiju programma lauksaimniecība un cilslietu zootehniķis. Tā kā aicinu visus padomāt par to, vai jūs vēlaties būt vienmēr interesantā darbā, vienmēr kustībā, jo aitas ir kustīgi dzīvnieki. Un vienmēr būs iespēja radoši risināt ļoti dažādus interesantus jautājumus. Tāpēc paldies un uz tikšanos universitātēm! Paldies Dainas Kairišas kundzei par izsmeļošo un interesanto prezentāciju. Un, kā jau semināru sākumā minēju, tad dažādībā ir spēks. Līdz ar to tālāk turpinot, es došu pati sev vārdu šajā nākamajā prezentācijā, kur tieši raudzīsimies uz iepako
pakalpojumu lietām. Jo droši vien, ka mēs raugamies no visdažādākajiem veidiem, dažādiem pārtikas produktiem, nepārtikas produktiem, ir ļoti būtisks jautājums arī par šo ilgtspēju. Un, kā mēs zinām, pēdējā laikā, runājot par iepakojumu, ir ļoti aktualizējies jautājums par šo tieši ilgtspēju, kādā veidā mēs varam mazināt resursu patēriņu, kādā veidā mēs varam darīt daudz lietas dažādos virzienos, lai pēc iespējas mums būtu dzīve, mums būtu dabai draudzīgāka un ilgtspējīgāka. Līdz ar to arī kopā ar saviem kolēģiem, gan no Ukrainas, gan Latvijas, mēs arī darbojamies dažādos projektos, kuros šobrīd arī gribētu par vienu no šādiem projektiem mazliet tā kā arī no to virzienām lietām tā kā mazliet tā kā iedziļināties. Nu, un sākot runāt par iepakojumu, gribētu teikt, ka no sākšu ar tādu tipisku slaidu, kuru droši vien, ka neko jaunu nepasakot, bet vēlreiz gribētu tā kā atgādināt mums visiem, ka mums tā dzīve apkārt ir ļoti raiba, skaista un krāsaina. Un cilvēks mēs pērkam ar acīm, un tajā brīdī, kad mēs runājam par ilgtspēju, šobrīd arī ļoti aktualizējušies jautājumi, tieši saistībā ar to, kādā veidā mēs varam no, attiecīgi mazinot dažādus šos te resursus, tik līdz pēc iespējas labākiem un ilgspējīgākiem risinājumiem. Nu, lūk, un viens no jautājumiem, kas tiek aktualizēts šobrīd, tieši jautājums par iepakojuma krāsainības pārpilnību. Jā, varētu teikt, ka mēs gribam krāsainu, un ražotājs, kas pārdod produktu, viņam ir vajadzība, lai to produktu patērētājs ierauga, bet tajā pašā laikā ir gana daudz dažādu iespēju produktam būt pietiekami krāsainam, bet tērēt mazāk krāsas, mazāk varbūt labāk draudzīgākas krāsas, un tajā pašā laikā varbūt arī mazināt šo krāsu apjomu. Jo runājot par šīm jaunajām direktīvām, kas šajā vasarā jau principā Eiropas Savienībā tiks jau jau tā kā nostiprinātas ar šo regulas spēku, ir ļoti būtisks jautājums tam, kad ir daudzi materiāli, kas ir pārstrādājumi un būtu pārstrādājumi, ja viņiem būtu mazāk šīs lakas, krāsas un drukas. Jo, ja šis apjoms ir pārāk liels, tad arī materiāls, kurš teorētiski varētu būt pārstrādājums šo krāsas apjomu dēļ, principā tā kā nonāk kategorijā, kur pārstrādes uzņēmumi pasaka, ka principā šo materiālu pārstrādāt tomēr tā kā nevarēs. Otrs aspekts, ja mēs tā raugamies arī par šiem izaicinājumiem un varbūt arī tas, ko mēs katrs pats varam darīt un skatīties, kas pēdējā laikā jau gribētu teikt, mēs redzam arī pozitīvās tendences, kad ja mēs paraugamies gadus 7-5 atpakaļ, ir tā, ka mums ir parādījušies ļoti daudz iepakojumu, kuri nav piepildīti, kuriem tas tilpums, kurš ir piepildīts, varētu būt stipri vairāk piepildīts, līdz ar to te ir arī diezgan liela būtiska lieta, kad mēs skatāmies, ja kādreiz patērētājs ļoti raudzījās tieši uz to, lai būtu attiecīgi šis te, nu, izmērs trauciņam un attiecīgi skatījās uz šo trauciņa cenu, un tad man šķiet, ka arī mēs kā patērētāji aizvien sākam apzināties un pētīt arī produktu kilogramu cenas. Līdz ar to, tā kā šī ir arī iespēja, kur mēs varam mazināt iepakojumu apjomu, daudzumu, tajā pašā laikā nemazinot produktu kvalitāti. Jo man liekas, ka daudzās vietās daudz vietā tiek runāts par to, ka iepakojums ir labs vai slikts, ne, iepakojums nav ne labs, ne slikts. Jautājums ir par to, kā mēs viņu izmantojam, kāda ir mūsu attieksme un kā mēs pēc tam tiekam galā ar šo apjomu iepakojumu radītiem atkritumiem un kādi viņi mums veidojas, vai tie ir pārstrādājumi vai tie nav pārstrādājumi. Nu, un tad es gribētu šo te parādīt varbūt tādu cirkulārās ekonomikas izpratnē iepakojuma ciklu, kur droši vien, ka nu arī nekas diži tāds varbūt tāds, nu, graujoši nav nu, tādā ziņā kaut kas pilnīgi jauns, bet es gribētu vērst to iekšējo ciklu, šo te, to apkārtējo, to apkārtējo vidiņu, kas šajā bildē ir, ka principā mums ir šie skaistie vārdi atkārtoti lietot, tad mums ir pārstrādāt, tā kā attiecīgi šie te, kas principā lielā mērā izriet no šīs ekodizaina stratēģijas, kur arī šķiet mēs runājam šobrīd ļoti daudz par šo optimizāciju, tieši par iepakojumu optimizāciju, jo ja mēs skatāmies mums iekšēji, vispirms ir jāsaprot un jāapskatās, kas ir tas, ko mēs varam mazināt un saīsināt, es domāju, tādā izpratnē, ja mēs raugamies uz dabas viedokli, bet tajā pašā laikā saglabāt šiem produktiem kvalitāti, jo tas neizbēgami mums ļoti būtiski un svarīgi tajā brīdī, kad mēs runājam par to, kā mēs varam iet uz ilgspējas virzienu, un protams, ka te ir vienlaicīgi nāk dažādi gan izaicinājumi, gan iespējas, jo mums vienmēr ir jādomā par resursiem, jādomā par pārstrādes procesiem, par to, cik tas maksās, kādā veidā mēs to darīsim un kā mēs nonāksim līdz rezultātiem. Un, piemēram, tāds viens piemērs,
Ja mēs runājam par daudzslāņu materiāliem, un ir sevišķi pārtikā, tie, kas mēs ražojam produktus, tādu jaunmodīgo vārdu, ko sauc par ātrbojīgiem produktiem, kas principā ir tie produkti, kuriem mums ir ļoti būtiski gan ledusskapi, temperatūras nodrošināšana, gan, teiksim, arī šo te attiecīgi šo mikroskopiskā piesārņojuma, tā kā attiecīgi šīs te mazināšanas riski. Līdz ar to, tā kā mēs daudz domājam par šiem te materiāliem, kā pāriet uz materiāliem, kas būs pārstrādājami, jo, protams, ir arī daudz dažādu jaunu risinājumu, kur ir monomateriāli, ka principā ir materiāli, kas no vienas bāzes veidotie, un tad līdz ar to tā kā te tas apjoms un daudzums, cik būs viena veida materiāli un cik mēs kādā veidā uz ko varam mainīt. Šeit arī ir dažādi risinājumi, un tajā pašā laikā, ko es gribētu minēt, ka mums arī šobrīd augstskolā, arī šajā arī pārtikas institūtā notiekās šie dažādi pētījumi, eksperimenti, kur nāk uzņēmēji ar savām vajadzībām, vēlmēm, un mēs ņemot šos produktus, pakojam dažādos iepakojumos, skatāmies derīguma termiņus, jo, protams, ka tas ir neizbēgami. Ja mēs gribēsim mainīt iepakojumu, mums ir jāraugās arī uz šiem derīguma termiņiem un visām iespējām, kas līdz tam viss arī sekojošais. Tad, protams, ka viena niša, kas ir būtiska, mēs varam runāt par biodegradējumiem materiāliem, par šiem dabai draudzīgiem no materiāliem no šāda veidu, un es arī gribētu parādīt varbūt tādu slaidu šeit, kur gribētu vērst uzmanību, kad mēs diezgan bieži kā patērētāji uzskatām, ja viņš ir biodegradējams, tad mēs tagad varam viņu mest zemē un viss būs ļoti skaisti, nebūt tas tā nenozīmē. Un jūs arī šeit varat redzēt, ka tie ir divas tādas lielas grupas, kas ir apzīmētas, viena ir tā dzelteno krāsu iezīmēta, otra violēto, kur parādās viena ir šīs biobāzes veidotie materiāli, bet viņi nav biodegradējami, kas principā mums tā kā viņi nāk no dabas, bet mēs viņus nevaram vienkārši paņemt un dabā bio nu, viņa nesadalīsies. Un otra grupa ir šie biodegradējami materiāli. Mēs redzam arī to sadalījumu, kā tas ir mainījies pa gadiem ejot uz priekšu. Un, protams, kad arī šeit ir arī tā kā jautājums par to, cik viņi ir pieauguši, nav pieauguši, kāda veida. Un līdz ar to arī varbūt mazliet tāda ilustrācija rādot arī nākamos slaidus. Šeit gribētu arī parādīt šās iespējas, ka mēs raugamies arī, ka kas ir lielākie šie biodegradējuma materiālu ražotāji. Un jāatcerās, ka biodegradējumiem materiāliem arī tāpat kā jebkuram citam materiālam, kas ir šie parasti tipiski pieņemtie materiāli, jeb tradicionāli iepakojumi materiāli, kā mēs viņus saucam arī par konvencionāli, materiāliem. Arī šiem materiāliem ir dažādas barjeru īpašības, viņiem ir dažāda izcelsme, un līdz ar to tā kā nav tā, ka es tagad varu paņemt vienkārši nomainīt vienu pret otru, un tagad viss būs ideāli. Līdz ar to ir gana daudz dažādi pētījumi, kas tiek veikti un darīti, arī pie mums tas tiek darīts. Līdz ar to, lai pāriet un mēģinātu saprast, kādā veidā mēs varam būt pēc iespējas tā kā dabai draudzīgāki. Tas, ko vēl gribētu minēt, kad ir ļoti būtiska lieta, kas mums ir jāraugās, ir iepakojuma tehnoloģisko risinājumu šie te optimizācijas, jo ko es gribētu vērst uzmanību, ka tajā brīdī, kad mums nāk šie jaunie un interesantie materiāli, tad ir problēma kāda, ka mums būs iekārtas, kuras arī visiem materiāliem nebūs piemērotas un nebūs pietiekami labdarīgas. Līdz ar to šeit arī būs dažādi jautājumi, ko ar to darīt un kādā veidā ar to tikt galā. Līdz ar to arī daudz veidi, kā ar to skatīties un pielāgot. Nu, tas, ko es gribētu uzsvērt, ka principā ir ļoti būtiskas šī savstarpējā sadarbība visā iepakojuma apkartes plūsmā. Kāpēc? Tāpēc, ka ja mēs kādā vienā plūsmā, posmā esam daudz ko izdarījuši un jūtamies, ka mums šajā posmā viss ir feini, tad tas nenozīmē, ka mums tā sistēma kopumā strādās. Līdz ar to ir svarīgi, lai savstarpēji sadarbojās un miedarbībā strādā gan iepakojuma ražotāji, gan pārtikas ražotāji, gan patērētāji, gan arī atkrituma apsaimniekotāji. Un arī valdības līmenī tiek risināti šie jautājumi. Jo nav jau noslēpums, ka ļoti bieži tiek runāts un uzsvērts par to, ka it kā jau viss notiek, bet te pašā laikā brīžiem ir jautājums, nu kāpēc tad mums tā kā varbūt nenotiek tik labi vai tik ātri, kā mēs gribētu. Nu, un tad noslēgumā gribētu arī minēt to, ka mainot iepakojumu, tas nav tā vienkārši atnācu, paņēmu, nomainīju, un brīžiem liekas, nu tā ko viņi pako vienā iepakojumā, taču mainam uz šo un visu, un tā kā viss mums tā kā notiekās, bet ir ļoti būtiski svarīgi, kādā veidā, kādi ir šie koncepti, akcepti, līdz ar to šeit ir minējusi, gan iepakojuma izmaksas, gan iepakojuma tā kā iekārtu ražības, ātruma izmaiņas, gan dažādus iepakojuma piegādātāju risku, gan arī kvalitātes izmaiņas, kas principā ir ļoti būtisks svarīgas. Tajā brīdī, ja mēs runājam par ilgtspēju un virzamies uz pēc iespējas tā kā draudzīgākiem risinājumiem, kas, protams, neizbēga, mums visiem ir jādomā un jāvirzās šajā virzienā, jo ja mēs skatāmies tā kā tādā ilgtermiņā, kas arī sākumā tika runāts, ka mums ir dažādas šīs te aspekti, kas jāņem vērā, un jo mēs tā kā vairāk šīs lietas saliksim kopā, jo mēs būsim veiksmīgāki tālāk dažādu šo te procesu risināšanā un savas dzīves, gribētu teikt, labklājības veicināšanā. Tā kā tas no manas puses kā prezentācijas būtu arī viss.
Tad es gribētu teikt tā, ka iepakojums nu, ir tā lieta, kas droši vien, ka nu, mēs varētu teikt tā, nu, cilvēkiem, priekš kam mums šādu ekstru vajag, varētu mēs no viņas atteikties, bet nu, ir tā, ka mēs esam tomēr diezgan lielā mērā dažādi produkti. Ir arī mēs esam pieraduši pie tā, ka mums tas dzīves ērtība iepakojums savā ziņā būtiski nodrošina. Līdz ar to gribētu teikt tā, ka nu, tas tomēr būs jautājumi, ko tālāk es arī domāju, ka šodien nākotnes tālākie runātāji arī vairāk izvērsīs arī šos dažādus šos risinājumus. Nu, tad līdz ar to nākamajā kā runātājā es gribu pieteikt Guntu Grīnbergu Zālīti, kura arī tālāk mums arī prezentēs un attiecīgi tā kā sniegs tālāk savu ieskatu par zero waste kustības kultūras veicināšanu pārtikas ražošanas nozarē. Lūdzu. Jā, liels paldies un labdien, cienījamie webināra dalībnieki. Mēs, Latvijas Biozinātņu un tehnoloģiju universitātes sociālo zinātņu bloka pētnieki, šodien dalīsimies ar jums savā pieredzē, izstrādājot profesionālās apmācību programmas darba vietā par Zero Waste prakses ieviešanu. Jā, lai pārtikas nozares uzņēmumu augtu un attīstītos, ir būtiski piesaistīt atbildīgus investorus, kas ne tikai orientētos uz produktu rentabilitāti un savu peļņu, bet arī, nu, izrādīt rūpes par pašu uzņēmumu. Un, kā zināms, pārtikas nozare ietekmē gan sabiedrību, gan arī vidi. Un mūsu konkrētā pētījuma aktualitāte ir pamatota ar to, ka pārtikas nozares investori un citi tirgus dalībnieki analizē ESG faktoru sniegumu un arī sabalansētību uzņēmumos, kas starp vairākiem sociālajiem faktoriem ietver apmācību darba vietā kā svarīgu uzņēmumu ilgspējas rādītāju. Un mūsu sākotnējā sekundāro datu analīze apliecināja, ka šobrīd trūkst tādu pētījumu rezultātu, kuri būtu izmantojami praktisku problēmu risināšanai pārtikas ražošanas uzņēmumos. Nu, tāpēc tā mūsu zinātniskā interese bija iesaistīties šādā pētījumā. Jā, mūsu pētniecības jautājums bija tātad noskaidrot, kādas zināšanas un prasmes būtu jāintegrē profesionālajās apmācību programmās mūsdienīgas atkritumu apsaimniekošanas un Zero Waste kultūras veicināšanai. Un pētniecības darbs tika organizēts vairākos, nu, tādos metodoloģiskos posmos, un ieskicēšu jums vienu no šiem posmiem, nu, kas mūsuprāt bija interesantākais, un tās bija fokus grupas intervijas, kuras mēs veicām astoņu pārtikas apakšnozaru uzņēmumos ar dažādu līmeņu darbiniekiem, gan tātad tur piedalījās augstāka līmeņa darbinieki, gan arī tādi, kas strādā piemēram par fasētājiem vai kaut kur cehā, un tika pārstāvētas arī sešas valstis. Jāsaka tā, ka šīs te pārstāvētās nozares varētu būt arī vairāk bijušas, bet nu, tā kā mēs piegājām šeit analīzē nu, kā pētnieki, un mums bija ļoti svarīgi, lai iesaistītie respondenti, lai viņu kompetences līmenis tomēr būtu atbilstīgs un lai viņi varētu kvalificēties kā eksperti. Nu, diemžēl dažiem pretendentiem nebija pietiekams, nu, varbūt tāda izpratne pašiem, nu, kas ir Zero Waste un arī par ESG investīcijām, kas bija svarīgs pētniecības jautājums. Tāpēc mēs palikām pie šīm te pie astoņām apakšnozerēm. Un ieguldījumus uzņēmējdarbībā var novērtēt gan pēc finansiālās, gan pēc sociālās atdevis. Un mūsu intervētie uzņēmumi nu, paši bija kompetenti ESG investīciju jautājumos un arī paši bija ieinteresēti veikt mērtiecīgus sociālos ieguldījumus savu uzņēmumu darbiniekos, tādējādi sagatavojot viņus nu, ne tikai par kvalificētiem speciālistiem darba vietā, bet arī padarot tos vērtīgākus darba tirgū kopumā. Mūsu intervētajiem uzņēmumu pārstāvjiem bija arī iepriekšēja nu, pieredze. Viņu uzņēmumos jau bija veikts dažādas nu, profesionālās apmācības, jeb on-the-job trainings,
Un šie te fokus grupas dalībnieki mums tā, varēja jau ļoti skaidri ieskicēt, kādas ir priekšrocības un trūkumi šādam apmācību formātam. Un, protams, ka to iespējami priekšrocība ir vairāk, ļoti labi, ka tūlīt tās zināšanas var izmantot praksē un darbiniekiem nodrošināt kontekstuālu mācīšanos konkrētās situācijās. Arī izmaksu ietaupījums ir organizējot apmācības uz vietas. Bet nu, tomēr ir arī daži problēma jautājumi. Šāda apmācība organizēšana nereti traucē darba produktivitātei, un arī būtisks trūkums bieži vien ir sinerģijas nesamība vai dažkārt pat vienu apmācību nu, tādu konfliktēšanu ar citām apmācībām, kas tiek paralēli varbūt organizētas darbiniekiem. Tāpēc ir būtiska standartizēta apmācību plāna izstrāde, šo te nepieciešamo prasmju kartēšana un arī apmācību sistēmiska plānošana. Pēc fokus grupas intervijām mēs secinājām, ka būtībā šo te on-the-job trainings programmu saturam patiesībā varētu būt trīs tādas mērķa auditorijas. Nu, pirmkārt, protams, šie te pārtikas ražošanas uzņēmumu darbinieki, otrkārt, nu, interesi izrādīja arī dažādas profesionālās izglītības iestādes, kas gatavo nākotnes darbiniekus, arī viņi vēlētos ieviest no tādas īsās programmas, un trešais varētu būt organizācijas, kas piedāvā profesionālu apmācību saturu biznes to biznes tirgiem. Jā, un izstrādājot šādu kursu saturu 8 fokus grupas intervijās ar 80 pārtikas apakšnozaru dažādu līmeņa darbiniekiem, tika ierosinātas vairāk nekā 200 atšķirīgas vispārējās un specifiskās prasmju vajadzības, nu, kas visiem šiem sektoriem būtu svarīgas. Nu, protams, mums kā pētniekam tas bija daudz par daudz un ļoti liels izaicinājums viņas sistematizēt un apstrādāt, bet nu, beigās mums izdevās tās sagrupēt, izmantojot fenomenoloģiskās analīzes metodi, tās vairākos blokos, tātad faktu un teorētiskās zināšanas, jeb explicit knowledge, tad otrais lielais bloks bija profesionālās zināšanas jau konkrētajā šajā vienā no 8 nozarēm, un arī nu, zināmās mīkstās un cietās prasmes, jeb soft and hard skills. Jā, un šeit nu, var redzēt, kas no tā ir šobrīd sanācis, un kā redzam šajā moduļa tipa apmācības satura programmā, mums ir tātad viena zināšana daļa, kas ir tādas faktu un teorētiskās zināšanas, kas būtu svarīgas nu, visiem pārtikas nozares darbiniekiem, tātad tās visi atzina par nepieciešamām, nu, piemēram, zināšanas par ilgspējīgas attīstības problemātiku. Un savukārt tas otrs zināšanu bloks būtu jau tādas profesionālas zināšanas, tātad specifiskas zināšanas konkrētās pārtikas apakšnozares darbiniekiem. Nu, te varētu būt, piemēram, zināšanas par pārtikas apakšnozarē, nu, šajā konkrētajā apakšnozarē radītajiem atkritumu veidiem, apjomiem, kā tieši tie tiek nu, samazināti, kā tie ietekmē vidi. Un arī šīs te hard un soft skills, nu, katram no šiem te 8 moduļiem nu, tika izveidotas atšķirīgas. Tātad uz šo brīdi mums ir 8 dažādi modeļi, ko ar katras apakšnozares speciālistiem mēs aprobējam un tulkojam un ļoti ceram, ka varēsim arī latviešu valodā piedāvāt Latvijas uzņēmumiem. Un, nu, jāsaka tā, ka kopumā par šo projektu var teikt, ka bija ļoti interesanti strādāt ar projektu vadošo partneri, kas mums bija Turcijas administratīvā pārvalde un atklāja mums būtībā ļoti daudz tādas interesantas tehnikas, kā radoši veidot apmācību no šo te vidi, jo, kā mēs redzējām, Turcijas uzņēmumos darba vides estētiskais un tāds psihoemocionālais, no šis te
Fons ir ļoti nozīmīgs, tam tiek pievērsta ļoti liela uzmanība un daudz tiek runāts par šādos te uz vietas uzņēmumos kursos tādu pozitīvu emociju radīšanu, stresa mazināšanu. Un šeit vienā no attēliem jūs arī redzat, ka vienu uzņēmumu semināru telpā tiek izmantoti Turkish Airlines lidmašīnu sēdekļi, kas nu, vairs nekalpo saviem primārajiem mērķiem, bet nu, ir šeit izmantota tādu nolūku, nu, kā viņi saka, fun, easy, popular, kad, lai tiem darbiniekiem ilustrētu, nu, ka tā pieeja jautra, nu, viss tur kursa sākumā piesprādzējās, nu, tā kā, lai radītu tādu pozitīvu gaisotni, nu, lai arī parādītu, ka citi uzņēmumi to jau dara un ka tas ir aktuāli un ļoti svarīgi. Nu, tātad arī mēs bieži vien par šādām lietām neaizdomājamies, bet nu, darbiniekiem tas ļoti patīk un varbūt arī var veidot labāku sasaisti ar apgūstamajām tēmām. Jā, nu, kopumā projekta laikā mēs esam izstrādājuši arī dažādas informatīvos materiālus, piemēram, nozaru simbiozes ceļvedis tieši pārtikas nozarēs, tad e-apmācību vadīšanas rokas grāmata, kā uzņēmumiem, kam varbūt nav iespēja organizēt apmācības uz vietas, kā to visefektīvāk darīt tiešsaistē. Esam šos te materiālus nodevuši aprobēšanai un tūkošanai speciālistiem, protams, konsultēsimies arī ar viņiem. Un esam projekta ietvaros arī centušies nu, popularizēt projektā iesaistīto valstu pozitīvo pieredzi, tā skaitā Latvijas arī uzņēmumu pozitīvo pieredzi Zero Waste projekta ieviešanā, ko mēs esam tātad ziņojuši konferencēs, arī Latvijas Zinātņu akadēmijas pasākumos par šiem te sasniegumiem, un arī esam sagatavojuši zinātniskas publikācijas zinātniskos žurnālos, kur nu, var arī plašāka publika iepazīties ar šī te mūsu projekta rezultātiem. Nu, tas ir viss, ko es īsumā varēju pastāstīt 10 minūtēs, un mūsu projekta pētnieku grupas vārdā mēs novēlam jums rast radošas pieejas, kā iedvesmot savus darbiniekus, iesaistīties atkritumu mazināšanā un varbūt pat bez atkritumu nu, tādas ražošanas prakses ieviešanā jūsu uzņēmumā. Liels paldies jums par uzmanību un lai jums viss izdodas! Paldies, Guntai. Es domāju, ļoti aktuāls arī jautājums, jo, kā mēs zinām, mēs ilgspējas virzienā visi ir augamies, un šobrīd domājam, kādas ir tās iespējas. Nu, un kā nākamu runātāju, es pieteikšu Madaru Tobeli par urbānās lauksaimniecības loma inovāciju veicināšanā. Jo, kā mēs saprotam, kad lauksaimniecība var notikt dažādos veidos, līdz ar to lūdzu Madarai vārds. Labdien vēlreiz. Ievadā. Visam īsi, jā, esmu Madara, es par sevi parasti saku, es esmu savu darbu mīloša lektore, esmu pirms nepilniem 4 mēnešiem doktora grādu ieguvusi pētniece, un es visam noteikti esmu cilvēka un dabas miedarbības meklētāja. Un kaut kur tam visam pa vidu, un arī to visu apvienojot, manā ikdienā klātsoši ir jautājums par urbāno lauksaimniecību, par to, kas tas ir, kā un kāpēc ar to pilsētnieki nodarbojas, un kas ir tas, ko no tā varam iegūt mēs visi, neatkarīgi no tā, kur mēs dzīvojam. Jautājums par lauksaimniecības praktizēšanu pilsētās patiesībā ir kļuvis jau ļoti trendisks, un līdz ar to daudzveidīgāks kļūst arī interpretācijas, ko ietver šī lauksaimniecības sadaļa un kur tieši tiek praktizēts tas urbānais aspekts. Savos pētījumos, tā skaitā disertācijā, es lauksaimniecības aspektu esmu fokusējusi uz pārtikas ražošanu, kas atbilst arī vairumam pētījumu un arī starptautisko organizāciju konceptu norobežojumam. Un kaut gan, protams, lauksaimniecība ir plašāka nekā tikai pārtikas audzēšana. Tieši šis aspekts pārtikas audzēšana veido urbānās lauksaimniecības daudzfunkcionalitātes potenciālu. Un vēsturiski arī ir bijis viens no patiesībā primārajiem mērķiem, kādēļ ar lauksaimniecību nodarbojas cilvēka pilsētu tipa vidē.
Inovācijas, ļoti vienkāršot izsakoties, ir jaunvērtības radīšana. Un nākamajā slaidā es esmu apkopojusi tos trīs posmus, kā urbānā lauksaimniecība ir attīstījusies. Un, ja man likās, ka es būšu sanākā tad aitiņas pārspēja ar 10,000 gadu pieredzi, un ja mēs runājam par inovācijām un urbāno lauksaimniecību, tad patiesībā noteicošais ir fokus, kādā mēs to skatāmies. Jo, ja mēs runājam par akvaponiku, par led apgaismojumiem, par iekštelpu audzēšanu un audzēšanu slēgtos konteineros, tas viss mums it kā signalizē par ko ultra inovatīvu, par lauksaimniecības izcelšanu ārā no tās šķietami tradicionālās vidas. Un līdz ar to te mans jautājums ir tas, ka patiesībā urbānā lauksaimniecība ir balstīta ļoti senās tradīcijās un lauksaimniecība ir tikusi attīstīta pilsētvidē kopsolī ar pilsētu attīstību un veidošanos. Un līdz ar to ilgā attīstība nemazina lomu inovāciju veidošanā. Es teiktu, ka pat gluži pretēji tā diversificē prakses funkcionalitāti kā tādu, un šodien 21. Gadsimtā urbānā lauksaimniecība jau ir kļuvusi gan par tradīciju uzturēšanas, gan izglītības un inovāciju veicināšanas, gan arī izaicinājumu risinājumu atbalsta rīku. Mēs dzīvojam laikmetā, kurā ir nemazums izaicinājumu, un daļu mēs dzirdējām šodien jau arī iepriekšējās prezentācijās, visu laiku jau mēs sasaucamies par to pašu, un reizēm tikai inovācijas var būt atbilde uz un risinājuma iespējas, ja mēs tiecamies uz līdzsvarotu, uz balansētu ilgtspēju gan ekonomikas, gan vides, gan sociālajā dimensijā. Katrā no tām ir identificējams noteikts izaicinājumu kopums, kam ir nepieciešami inovatīvi risinājumi. Globālā pieredzē urbānā lauksaimniecība primāri pārveido, ietekmē tos izaicinājumus, kas ir saistīti ar nelabvēlīgām klimata pārmaiņām, urbanizācijas risku kontekstā, ar sociālās kohēzijas krīzi un resursu radīšanas un patēriņu teritoriālo balansu. Es zinu, ka tie ir lieli un ļoti skaļi jautājumi, kam nav iespējami vienkāršoti vai monorisinājumi, un ar inovācijas, ko veicina urbānā lauksaimniecība, nepiedāvā universāls risinājumus, bet daļu drīzāk kā impulsus, kam ir tālajošāka ietekme mūsdienu intensificētu procesu sazobē un kopumā. Savos pētījumos es analizēju arī urbānās lauksaimniecības funkcionalitāti Latvijā, un es domāju, ka vienu nepārsteidz, ka augstākais potenciāls rezultātā ir identificējums tieši sociālajām funkcijām. Tomēr augsts potenciāls ir arī tehnoloģija inovācija funkcijai, un tas parāda, ka urbānā lauksaimniecība ir prakse, kas patiesi spēj inovēt, spēj veicināt, inovēt, veicināt inovācijas. Un jautājums, protams, ir kādas? Nākamajā slaidiņā, apkopojot pasaules un Latvijas pieredzi, es esmu izvirzījusi 5 inovāciju virzienus, ko vēlos jums šodien īsi ilustrēt. Un katrā no tiem inovācijas urbānajā lauksaimniecībā ir kā atbildes reakcija esošajiem izaicinājumiem un apstākļiem pilsētvidē. Tie nav risinājumi problēmām, bet tas ir iespēja un risinājuma meklēšanas process, kas nereti varbūt ir svarīgāks nekā varbūt tāda ātra atbilde, ko mēs varētu sniegt. Urbānā lauksaimniecība viennozīmīgi ir dārga prakse, un ne tikai tādēļ, ka zemes un darba resursu izmaksas pilsētvidē ir salīdzinoši augstāks, bet arī tādēļ, ka ierobežotās telpas iespējas liek meklēt jaunus tehnoloģiskos risinājumus, gan tehniskos, kā vertikālās apūdeņošanas sistēmas, akvaponika un dažādas tehnoloģiju risinājumu iespējas iekštelpās, kā arī urbānās lauksaimniecības izmantošana autonomas energoefektīvas pilsētvidas veidošana, kā Nīderlandes projektos, gan arī procesālās inovācijas, kā mobīlu un pārvietojumu sistēmu izveida un arī permakultūra principu realizēšana. Nākamajā slaidā, paldies, mēs redzam, ka tā nepieciešamība pielāgoties ierobežotajai telpai veicina ļoti dažādas lauksaimniecības pieejas, vertikālie un jumta dārzi, iekštelpu pielāgošana un citi. Un šīs urbānās lauksaimniecības inovatīvās pieejas telpas adaptācijā ir attīstījušas agritektūras ideju, kad lauksaimniecība un jo sevišķi tieši pārtikas audzēšana tiek iekļauta kā daļa no pilsētas arhitektūras, arī pilsētvidas plānošanā. Urbānā lauksaimniecība palīdz meklēt šīs reģionālās
reģenerācijas iespējas pilsētā, jo tā ne tikai veicina bioloģisku un arī ainavas daudzveidību, bet arī daudz funkcionālas pilsētas telpas veidošanu. Viennozīmīgi ar urbāno lauksaimniecību pilsētas kļūst zaļākas, bet jautājums ir par to, ka no tās zaļuma vienā un tajā pašā lokācijā iespējams iegūt gan vides dažādošanu, gan izpratnes veidošanu par pārtiku un tās vērtību, un, protams, arī pašus pārtikas resursus kā tādus. Un, ja reiz mēs runājam par to, ka ir iespējams ražot pārtikas resursus, tad, protams, ir arī uzņēmējdarbības potenciāls. Un te slēpjas, manuprāt, viena no galvenajām urbānās lauksaimniecības lomām inovāciju veicināšanā. Pamatjautājums mums vienmēr būs, kā veidot inovatīvu biznesa modeli. Un iespēju šeit ir ārkārtīgi daudz. Ir būtiski meklēt to komercvērtību, ko mēs varam sasniegt esošajos noteiktajos pilsētas apstākļos. Pasaulē ir izplatītas prakses urbāno lauksaimniecību sasaistīt ar restorānu, kulinārijas izglītības, izmitināšanas biznesiem, kam ir vairāk piemēri arī Latvijā. Šaurākas biznesa mērķa auditorijas virziena ir saistīta ar franšīzes un nomas iespējām, ko Latvijā, piemēram, realizē Sija Brokoli, iznomājot augkopībai pielāgotus konteinerus, un, protams, arī netradicionālās lauksaimniecības iespēja aptveršana. Šobrīd Mārupē darbojas uzņēmums Akuna Tribe, kas ražo circeņu pulveri par kukaiņiem pārtikā, mēs arī šodien jau dzirdējām, un šobrīd šie circeņi, paši circeņi, tiek audzēti Lietuvā, un te ir tas mans jautājums, iespējams, ka laiks tos pārcelt uz kādu no Latvijas pilsētām vai piepilsētām, jo tam potenciāls ir. Un uzņēmējdarbības inovācijās urbānajai lauksaimniecībai dominē saišu, sadarbības, saskarsmes meklējumi starp dažādām nozerēm, arī starp dažādiem darbības virzieniem un, protams, starp uzņēmumiem. Tādēļ saskarsme nākamajā slaidā es vēlētos izvirzīt kā atsevišķu urbānās lauksaimniecības inovāciju virzienu, jo urbānā lauksaimniecība patiesi veicina dažādo un rada jaunu vērtību dažādos saskarsmes līmeņos ar cilvēkiem, ar dabu, ar izpratni par pārtikas sistēmu vērtību. Un urbānā lauksaimniecība ir platforma šo alternatīvu sociālo tīklojumu inovācijām. Starp kaimiņiem, starp paaudzēm, starp uzņēmumiem un izglītības iestādēm, starp kopienu un uzņēmumiem, jo galu galā urbānā lauksaimniecība inovē šo te mijiedarbību starp cilvēku un dabu. Un, manuprāt, robežas inovāciju meklēšanai ir tik tuvas vai tik tālas, cik tuvu vai tālu mēs redzam sevis kā pilsētnieku un dabas saskarsmes iespējas. Nākamajā slaidā es akcentēju pētniecību, jo urbānā lauksaimniecība nav tikai filozofiska vai ideoloģiska apcere par pārtikas audzēšanu un tās iespējām pilsētā. Tā ir ļoti konkrēta prakse ar augstu potenciālu un arī ar ļoti augstiem riskiem. Es pārstāvu sociālās zinātnes un savā promocijas darba pētījumā mēģināju ieskicēt to lauku, kas raksturo urbānās lauksaimniecības tendences Latvijā. Pētījumu Eiropas Savienībā par urbāno lauksaimniecību ir veikti daudz un sen, bet man jāatzīst, ka Latvijā mēs vēl iepaliekam. Tādēļ es ļoti vēlos akcentēt, ka arī kā pētnieciskiem laukam urbānajai lauksaimniecībai ir ļoti būtiska inovatīva loma. Gan tādēļ, ka šie pētījumi ir nepieciešami tālākai prakses aspektu analīzē Latvijā, gan arī tādēļ, ka urbānās lauksaimniecības pētījumos Latvijā vēl ir daudz vietas, kur pētniekiem dažādā zinātņu jomās izvērsties. Un nākamajā slaidā, manuprāt, lielākais inovāciju veicinošanas aspekts ir visu šo virzienu akumulējošā ietekme. Radot inovācijas vienā virzienā, visticamāk mēs radīsim inovācijas arī citos, jo tas ir tas, kas patiesībā urbānā lauksaimniecība ir mūsdienās. Tā vairs nav tikai pārtikas audzēšanas praksa, lai pilsētas būtu teritoriāli autonomas vienības. Tas nav vairs mums šodien aktuāls. Urbānā lauksaimniecība ir tradīciju un jaunradas saskaras punkts, kurā ir iespējams realizēt brīnišķīgas lietas, un te jautājums ir tikai cilvēku, organizācijas, pašvaldību vēlme to darīt. Nākamajā slaidā ir apkopoti avoti prezentācijā iekļautajiem attēliem no dažādu organizāciju Latvijā un Eiropā publicitātes materiāliem, bet noslēdzošajā slaidā nākamajā es pievienoju, ka ja jums ir interese par
to informāciju, ko es ieskicēju savā prezentācijā vai urbāno lauksaimniecību kopumā, tad brīvpējā ir publicēta mana disertācija, kā arī es noteikti priecāšos par individuālu saziņu elektroniskā veidā vai pie tējas, pie manis Jelgavā. Sevišķi, ja arī jūs redzat pilsētu vidi gan kā iespēju, gan kā izaicinājumu lauku, un ja arī jūs meklējat šo cilvēka un dabas miedarbības jaunvērtības radīšanas iespējas, kā to savā ikdienā cenšos darīt arī es. Paldies jums liels! Paldies, Madarai, par interesanto stāstījumu un mūsu ievišanu arī pilsētvidē ar lauksaimniecību saistītos jautājumos. Un tālāk es gribētu dot vārdu Ineses Kapstei, jo mēs saprotam, ka mēs runājam gan par tradicionālo pārtiku, gan mēs runājam šobrīd arī kukaņu dzirdējām pieminot, gan arī mums ir vēl citi inovatīvi dažādi risinājumi. Un šodien Ineses Kapses prezentācija būs inovatīva aļģu izmantošanas risinājumi. Lūdzu. Tad liels paldies par pieteikumu. Labdien, kolēģi, labdien, skatītāji un klausītāji. Tad esmu Ineses Kapste, un mana šīs dienas runas tēma ir tātad inovatīva aļģu izmantošanas risinājuma. Jāsaka, saņemot uzaicinājumu piedalīties šajā pasākumā, man bija ļoti divējādas sajūtas. Un tad kāpēc? Paralēli ikdienas darbam un studijām doktorantūrā esmu arī lektora, un viens no maniem studiju kursiem ir inovatīva produktu izstrāde. No vienas puses man būtu jāfokusējās šodien savā runā par un ap to, kas tad ir mans doktorantūras studiju pamats, bet no otras puses ir jēdziens inovācijas, ko arī šodien mēs ļoti daudz dzirdam un kas arī mūsu ikdienā jau ir tik ļoti pierasts, ka katrā dokumentā, katrā press relīzē un katrā pasākumā tas noteikti būs klātesoši. Un jautājums, ko šajā kontekstā es pati personīgi sev uzdodu, ir, vai mēs vispār saprotam, kas ir inovācijas un kāpēc tad mums šis inovāciju zvērs ir nepieciešams. Nu, lūk, esam nonākuši pie tās problēmas, kura pieprasa meklēt ko jaunu, citādu un mums neizprotam. Kāpēc saku mums neizprotam, jo inovācijas pieprasa iztukšot prātu domāšanu. Tātad atmest visus aizspriedumus un doties šajā nezināmajā tukšumā, tātad gataviem pieņemt jebko. Un ņemot vērā, ka esmu ekonomikas studiju novirzana studenta, tad šeit man jāmin tāda grāna, kā Daniels Kahnemans ar grāmatu Domā ātri un domā lēni, un Klaus Otto Šarmers ar grāmatu teoriju, kas pieskarās tieši šiem domāšanas aspektiem tieši no inovāciju puses. Bet problēma, kura tad mums ir gal rezultātā jārisina, pavisam vienkārši tātad ekonomikas mūžīgā dilēma par to, ka vajadzība bezlimita pieaugums iepratīm ierobežotiem resursiem. Un, protams, visam par virsu ir šīs te ilgtspējas problemātika. Tad, nu lūk, mēs esam nonākuši pie tā punkta, ka mums būtu jāsāk spēlēt šahs. Tie, kas spēlē šahus, zina, ka tā ir sistēma, kuras katrs iesaistītais elements ietekmē viens otru. Un kurš tad būs uzvarētājs? Un man atbilde ir pavisam vienkārša. Tie, kas redz sistēmu kopumā, rēķinās ar savām iespējām, zina visu, kas notiek pretinieku pusē, un, protams, tie, kas spēs atrast šos melnos punktus. Un lūk arī ir man atbilde, kas tad ir inovācijas. Tas ir tas, ko mēs pašlaik nezinām. Tas atrodams tajos melnajos punktos, tajos nezināmajos punktos, un ar standartu pieeju, standartu domāšanas, tos ir ļoti grūti atklāt. Un tur satiekās šīs te vairākās dimensijas, kurām būtu sastarpēji jādraudzējās. Bet vai draudzējās, tas, protams, ka šobrīd ir atklāts jautājums. Atgriežoties pie manas tēmas, var teikt, ka dimensijas, kurām jādraudzējās un jāmeklē šie melnie punkti, ir zinātni, ilgtspēja un komercija. Eiropas Savienība ir izstrādājis vairākas stratēģijas, kas nosaka vairākas virzienus un sasniedzamos rādītājus. Šobrīd laikam jau katrs būs dzirdējis par lauksaimnieku protestiem. Un tie atkal ir atklāts jautājums, vai un kādā kontekstā tiem ir pamatojums. Bet tas norāda uz problēmu, kas jārisina kompleksi, tātad sadarbojoties visām pusēm un ar uzsvaru uz ilgtermiņu tvērumu. Veroties secīgi līdz šim maz izmantot resursu virzienā, es uzdodu šo jautājumu, vai inovatīvu pieeja aģu resursu izmantošanā var apvienot šīs trīs dimensijas. Pretējā gadījumā tam īsti nav jēga, un atslēgas vārdi ir līdzsvars un kvalitatīvs riska menedžments. Tātad nepieciešam līdzvarot nodrošināt ilgtspējīgu resursu pārvaldību starp šo te sociālo taisnīgumu, vidas veselību un ekonomisko attīstību.
Bet, kā jau iepriekš minēju, tas var notikt tikai ienākot transformētāju pieejai. Šī paradigmas maiņa bioekonomikā attiecās uz fundamentālām pārmaiņām, kā mēs ražojam, kā patērējam un, protams, kā mēs izmantojam bioloģiskos resursus. Tas ir pārveidojuši process, kas integrē biotehnoloģijas, inovācijas un ilgspējas saimnieciskā darbībā. Un tā visu mērķis ir radīt ilgspējīgāku, efektīvāku un konkurētspējīgāku ekonomiku, kas risina šo te neatliekamās mūsdienu problēmas, tostarp klimata pārmaiņas un resursu trūkumu. Transformētā pieeja paredz vērties tātad šīs ekosistēmas un tajās esošo vērtību ķēžu virzienā. Savukārt ekosistēmas mēs nedrīkstam vērtēt vienas disciplīnas ietvaros, bet jāvērtē šie te saskaras punkti. Tātad mēs meklējam melnos punktus savas vērtības ķēdes posmos un daram to starpdisciplināri. Nu, lūk, tieši to arī es daru doktorantūras studiju ietvaros. Meklēju āļu vērtības ķēdes melnos punktus un to daru starpdisciplināri. Piemēram, varam redzēt, ka āļas var ražot un tātad izmantot pavisam vienkāršās pārstrādes pieeju, bet varam vērties augstas pievienotās vērtības pārstrādes virzienā, kur audzējot šīs vērtības ķēdes posmas, audzējam arī šo te radīto pievienoto vērtību. Šobrīd ir vairāk risinājumu, bet ir daudz neatbildētu jautājumu. Tas mans lielais jautājums šobrīd ir, vai āļas var izmantot lauksaimniecībā kā biostimulantu un biopesticītu, un vai tam ir komercializēšanas potenciāls ilgtspējas un Latvijas bioekonomikas attīstības kontekstā. Savā pētījumā esmu fokusējusies uz digestātu, kas paliek biogāzes ražošanas procesā kā atkritumi. No tās ir iegūstama šīta šķidrās frakcijas koncentrāts ar tālāku, tātad šo te potenciālu tu izmantot lauksaimniecībā kā biostimulantu un biopesticīdu. Tātad šobrīd atbildes meklēju šī te dzeltenā rāmi robežās, bet kas ir svarīgi atzīmēt, kad arī ārpus šī dzeltenā rāmi paliek atlikumi, kas ir izpētes un testu vērti. Tātad tur mēs varam meklēt šos te nākamos melnos punktus. Tā mums būtu jānonāk līdz pilnam slāgumam, ko tad mēs visi pazīstam ar tik daudz piesaukto apritīgo pieeju resursu izmantošanā. Vienlaicīgi jāmin, ka mans uzdevums ir arī meklēt iespējas, izmantojot jau izpētīto un procesā esošos risinājumus, lai efektivizētu posmus, arī kas ir līdz šim, tātad kā nonākam līdz šim digestātam. Viens no variantiem, kas jau tagad ir izkristalizējies, ka pievienojot āļģiem vīna ražošanā radušos atlikumus, rezultāts kļūst efektīvāks, kas norāda uz to, ka vērtības ķēdes sniegumu iespējams paaugstināt. Tātad mana misija ir atrast iespējami efektīvāko āļģu kā resursu izmantošanu, apvienojot visas šīs trīs dimensijas – ilgspēju, komerciju un zinātni. Pirmie pētījuma soļi ir jau spērti, tajos tiek meklēt potenciālais virziens. Šajā pētījuma solī atšķaidītā šīta digestāta dažādas koncentrācijas šķidrā frakcija tika testētas bazilikas sēklām. Tika novērots, ka 12% digestāta šķidrā frakcijas koncentrāts nodrošina straujāku šo te digestspēju, iepratim tiem, kas ir ar mazāku koncentrāciju šai frakcijai. Piemēram, kopējā dīkstība 12% koncentrātam pret 3% koncentrātu ir par 12,5% augstāka, bet pret 6% koncentrātu par 5% augstāka. Vēl, kas ir svarīgi atzīmēt, ka vizuālie novērojumi liecina, ka augiem, kas apstrādāt ar digestātu šķidro frakciju, jebkuru koncentrātu, paaugstinās sausuma izturību. Iegūtā rezultāts sniedz pamatu tālākiem pētījumiem jau uz kultūra augu zaļomās. Šobrīd notiek šīs tehniskās puses kārtošanas, bet ļoti ceru, ka visam drīz uzsāksim arī šo soli. Šie visi rezultāti kalpos par pamatu tam, lai es varētu atbildēt uz jautājumu, vai visas šīs trīs dimensijas, tātad manas pieminētās ilgspēja, komercija un zinātne, var draudzēties, un šī pašlaik melnā punkta tehnoloģija būs arī komercializējuma, ko es gribētu ļoti, ļoti uzsvērt, jo nevienam risinājumam nav jēga, ja mēs viņu nevaram secīgi tālāk komercializēt vai tomēr atrast to pielietojumu kādā noteiktā nozerē. Svarīgi ir atmest visus aizspriedumus un mesties šajā te iterācijas ritenī. Būs vai nebūs, to mēs nezinām, bet tas ir inovācijas stāsts. Neviens nezin, kurš no risinājumiem izšaus un būs Latvijas šis te izrāviens, šī izrāviena veiksmes formula. Un es gribu novēlēt veiksmi sev un veiksmi visiem, kas darbojas inovatīvi risinājumu jomā,
Jo jāsaka, ka tas nav viegli, jo nereti citādi pieeja, ko paredz inovāciju ienākšanu, paredz arī savu veidu skepsi un citus blakus efektus. Noslēgumā vēlos pateikt lielu paldies manai universitātei, tātad LBTU, manai maģistra darba vadītājai, profesorai Ainai Dobelai, un arī manai līdzinējai disertācijas vadītājai, profesorai Guntai Grinbergai Zālītei, kuru jūs jau šodien iepazināts ar viņu stāstījumu. Paldies! Paldies, Inesei, par interesanto stāstījumu un citu šķauņu pavēršanu vēl attiecībā tieši uz dažādiem tiem risinājumiem, jo, kā mēs zinām, šodienas tēma mums ir dažādība. Un līdz ar to es gribētu aicināt arī mūsu nākamo runātāju, kas šodien mums ir prezentācija ziņā pēdējā prezentācija šodien. Jo es domāju, ka šobrīd, raugoties uz inovācijām dažādām, mēs nevaram iedomāties, ja būtu dzīve mūsu bez digitalizācijas. Līdz ar to es aicinātu Lienu Ozolu tieši varbūt atvērt mums šo priekškaru, kā tas izskatās digitalizācijām pārtika, kā tas savienojams. Lūdzu. Labdien, paldies, Sandra. Jā, mani sauc Liena Ozola, es esmu Latvijas biozinātņu un tehnoloģiju universitātes lauksaimniecības un pārtikas tehnoloģijas fakultātes docente, pētniece un arī pārtikas virziena prodekāne. Nu, un šodien, jā, man ir tā iespēja jums pastāstīt nedaudz par digitālajiem risinājumiem pārtikas nozarē, kur un kā viņi visbiežāk tiek izmantot un kur tad katrs no mums arī kā patērētājs arī daļa no visas produktu ražošanas procesā spēj iesaistīties. Un šī tēma ir ļoti daudz, bet tieši sasaistās arī konkrēti ar inovācijām, jo inovācijās mums daudz, kur nāk priekšā tieši šie digitālie risinājumi. Tātad digitalizācija kopumā mēs varam iedalīt vairākos posmos. Ir šis te pirmais posms, kas ir klasiskais rūpniecības laikmets, kur revolūcija, kad tvaika enerģija mehanizētais darbs, kas iepriekš, ko darīja cilvēks, viņam pūliņa rezultātā tiek aizstāts jau ar iekārtām. Otrs posms tiek uzskatīts ar elektrības aizsākšanos, elektrības izmantošanu, un tā rezultātā radās montāžas iekārtas un daudz modernākas masveida ražošanas metodes. Trešais posms savukārt radās līdz ar to, ka tika izvērsta kopējā datoru jauda ražošanas procesus kopumā, kad mašīnas un roboti tika aizstāti arī ar ražošanas un montāžas līnijām, tad cilvēku darbs tika aizstāts jau ar konkrētiem automatizētiem procesiem. Šobrīd mēs atrodamies 4. Industrializācijas posmā, kur jau komplicēti algoritmi pieņem lēmumus jūsu vietā. Principā, pirms jūs vēl esat paši izdomājuši, ka tāda ir jāpieņem. Tad ir mašīnas, kas sarunājas vienas starp otru un nodod informāciju tālāk. Pasaulē šis termins industrija 4 tika sākts lietot, lai apkopotu dažas no pašreizējām tendencēm saistībā ar rūpniecības, digitalizāciju, automatizāciju un arī datu apmaiņu ražošanas tehnoloģijās, kas saistās gan ar visiem procesu parametriem, gan arī uz patērētāju preferencēm un izmantošanas šim te vēlmēm. Tāpēc rūpniecība 4 mums apvieno datorus, kas vada mašīnu mācīšanās algoritmi. Pilnīgi jaunā un savstarpējā saistītā veidā ir tikai pēdējais no šiem te vairākajiem pēdējā laika posma risinājumiem, kas ļauj arī transformēt līdz ar to kopējo ražošanas procesu pašu par sevi. Katrs no šiem te lēcieniem savukārt ir ļāvis pašiem uzņēmumiem attīstīties un pilnveidot arī savu kopējo darbību. Kā rezultātā tad ir iespējams palielināt uzņēmumu kopējo produktivitāti. Mēs daudz racionālāk izmantojam savus resursus, gan iegādājamos materiālus, gan arī cilvēku resursus, operāciju un arī tehnoloģiju automatizāciju. Samazinās izmaksas gan saistībā ar procesu automatizēšanu, gan arī ar spēju ātrāk reaģēt uz dažādiem mainīgiem faktoriem, savlaicīgi pamanot un arī reaģējot uz iespējamiem tirgus, ārējiem laiku apstākļu mainīgajiem patērētāju riskiem un arī viņu prasībām. Līdz ar to tas secīgi veicina arī uzņēmuma rentabilitāti un atbildes reakcijas ātrumu uz šiem te mainīgajiem faktoriem, kas bieži ir arī riskanti faktori, un līdz ar to mēs arī uzņēmumi paši par sevi var veicināt kopējo sakatotās produkcijas vai sniegtā pakalpojuma kvalitāti. Šīs izmaiņas, protams, ievieš arī nelielas korekcijas attiecībā par darbinieku, attiecībā pret viņa spēju adaptēties jaunajiem tehnoloģiskajiem risinājumiem un ir līdz ar to radīta vieta darba tirgu, darba industrijā jau tieši, kas prasa daudz jau
darbinieku ar konkrētu kvalifikāciju, ar konkrētām speciālām funkciju izpildēm pašā uzņēmumā, un arī ne tikai funkciju veikšanu, bet arī uzraudzību. Līdz ar to tad Rūpniecība 4 uzņēmumos mums pieprasa apvienot 4 lielos uzņēmumu darbības līmeņus, kas ir lietas, iekārtas, ražošanas vadība un arī uzņēmējdarbības kopējā sistēma un pāraudzība. Tātad, rezumējot, šobrīd pārtikas ražošanas attīstībā, attiecībā uz terminu digitalizācija pārtikā vai digitālais pārtikas produkts, ko mēs saprotam, ir iespējams nodalīt šīs te trīs virzienus. Mums ir digitalizācija un ražošana, digitalizācijas automatizācija un datu apmaiņa ražošanas tehnoloģijās, digitāli radīts pārtikas produkts, kur mākslīgais intelekts var mums palīdzēt. Šeit ir uzsvers, ka mums var palīdzēt izstrādāt jaunus pārtikas produktus. Un trešais ir digitālā pārtikas vide, jeb pārtika sociālajos tīklos. Šis vairāk tieši saistīts ar pašu patērētāju. Nu, un tagad jau nedaudz piemēru, kur mums ikdienā jau sasaistās, un mēs izmantojam tieši digitālos risinājumus. Kā pirmais no tiem ir mākslīgais intelekta palīdzība izaudzēt pārtikas produktus. Tātad lauksaimniecības nozares attīstībai mēs daudz vairāk jau varam kontrolēt arī izejmateriālu materiālu kvalitāti, jau preventatīvi atrodot un analizējot audzēšanas laikā produktus, noķerot iespējamās augu saslimšanas, dažādus kaitēkļus, analizējot arī substrātus, tad skatoties, kas mums vēl ir nepieciešams, lai pēc maksimāli sagatavot labāku šo te lauksaimniecisko izēvielu. Arī dzīvnieku pārstrādes produktiem, piemēram, automatizētas piena, slaukšanas iekārtas ir speciāls sistēmas, kas ļauj mums uzraudzīt arī lopu kopējo veselības stāvokli, un visi šie te faktori būs nozīmīgi pašā produkta, tad izējai materiāls ieguvē, un līdz ar to būtisks izmaiņas veiks un arī korekcijas attiecībā uz gatavā produkta kvalitāti, ko saņems patērētājs. Šeit ir vēl viens piemērs, kur tad mākslīgais intelekts palīdz radīt pārtikas produktus. Šis ir ASV izveidota kompānija, kur tad viņi ir izstrādājuši algoritmu ar visu datubāzi, kur satur dažādus augu izcelsmes produktus un tātad augu izcelsmes izēvielas un pārtikas produktus, kas jau sākotnēji tad palīdz receptūru izveidot. Viņi pati automatizēti sastāda dažādākas kombinācijas, ņemot vērā gan garšu preferences, gan struktūras veidošanos, ir ievadīti dati par uzturvērtībām, par to, kādas varētu notikties izmaiņas. Viņš paredz, kādas varētu notikties izmaiņas, piemēram, mēs produktus arī pārstrādājam. Tad izstrādājot jaunus alternatīvus produktus, piemēram, dzīvnieku izcelsmes pienam. Šeit tad vienmēr izstrādājot jaunas produktus, izmantojot algoritmus, tad man patīk teikt, ka bez cilvēka vienalga mēs nekur netiksim, jo patērētājs dos to pēdējo, principā zaļo gaismu, tas produkts ies un viņam būs dzīvot spējīgi, viņš būs dzīvot spējīgs tirgu vai nē. Jo viena lieta ir automātiski kaut ko izdarīt, un sagatavot pēc tādām parametriem, kas ir nepieciešams produktam, bet otrs ir, kā mēs kā cilvēks sensori sajūtam to produktu, cik mums ērti viņu lietot, kā mēs viņu uztveram, un tur tad vienmēr būs nepieciešami tie paši zinātnieki, kas laboratorijā veik šos testus, un arī noteikti patērētāja ieguldījums, un tas, kurš pateiks, strādā, rulē vai nerulē šis produkts tālāk. Nu, un tas, ar ko visbiežāk droši vien, kad katrs no mums var mājās sastapties, ir mākslīgais šefpavārs. Tad mēs, piemēram, varam pajautāt chatam GPT jaunu produktu receptūras, vai sagatavot mēs vēlamies ēdienu reizē, mēs varam paprasīt, kādas izdevības mums ir vajadzīgas. Mēs varam arī pajautāt, ja mums patīk kāds šefpavārs, lai viņš iedod ar iespējamām tehnoloģijām sagatavošanas paņēmieniem pēc mūsu mīļākā šefpavāra. Šī ir ļoti laba iespēja arī tad, ja mums iztrūks kāds no sastāvdaļām, līdz ar to mēs varam pajautāt, vai un kādi varētu būt aizstājēji produkti, ja? Un šī ir ļoti laba metode arī, kā pasargāt sevi kā patērētāju, ja mums ir kāda produktu nepanesamība, tad alternatīvas atkal uzreiz varam pajautāt jau čatam, un viņš varētu piedāvāt mums dažādas opcijas, ar ko mēs kādu izēvielu varētu aizstāt.
Pārtika un dzērienu mārketings var arī ne tikai palielināt pārdošanas apjomus tiešsaistē, bet arī palielina jūsu veikala apmeklētību un zīmola redzamību vispārīgi plauktos līdz ar to. Ar tiešsaistes veidiem un virzieniem no digitālās puses mēs ļoti labi varam analizēt un tieši arī pat ražošanas uzņēmumu un tirdzniecības iestādes analizēt un izmantot saviem nolūkiem arī datus, ko iegūst par patērētāju uztura izvēlēm un arī uzvedību. Daži no šiem te marketinga trikiem saucamajiem mums ir e-marketings, SEO, saturs, YouTube, reklāmas, blogēšanas iespējas un tā tālāk. Kur, kā tieši mēs ikdienā tad šo varam redzēt? Tātad šī ir daži no piemēriem attiecībā uz ļoti lieliem pārstrādes uzņēmumiem, bet šīs ir visas iespējas arī mazākām un jaunatīstītiem uzņēmumiem izmantot. Tātad mākslīgais intelekta izmantošanas gadījumā tad pārtikas nozarē mums parāda, kā mākslīgais intelekts un mašīnu mācīšanās principā revolucionalizē pārtikas nozari un veicina radošumu, efektivitāti un uz klientu orientētu pieeju pārtikas produktu ražošanā, piegādes ķēdes pārvaldībā un arī patērētāju pieredzē. Piemēram, uzņēmums Coca-Cola ļoti veiksmīgi izmanto digitālos risinājumus, lai racionalizētu izplatīšanas ķēdes un piegādes ķēdes, līdz ar to samazinot arī liekās produkcijas noietu, principā tur, kur tas nav nepieciešams. Starbucks, izmantojot aplikācijas, sniedz jau konkrētus piedāvājumus patērētājiem, izmantojot viņu preferences, tad izstrādājot jaunas produktus, šis jums arī varētu varbūt patikties. Beyond Meat ir uzņēmums, kas tad izmanto atsauksmes no saviem ražotājiem, un visu laiku uzlabo savu produktu kvalitāti. Viņi skatās, vai patīk garša, krāsa, tekstūra, dizains un arī produktu lietojamība. Nestle arī ļoti daudz strādā ar šiem digitālajiem rīkiem un pārsvarā izmanto gan sistēmu optimizācijai, gan arī jaunu produktu izstrādē. Tāpat tā stuvumā ir Igaunijā izstrādāts uzņēmums Yummy, kas ir izveidojis uz mākslīgā intelekta bāzes ēdienu receptūru sagatavošanu šo te sistēmu, un viņa pamatojas uz klienta vēlmēm. Tad mēs ierakstam, kāda veida mēs gribam viņam arī vērā šos te risinājumus, kas mums varētu patikt un kā mums nepieciešams būtu šo te produktu sagatavot vai kādas preferences attiecībā uz produkta nepanesamību. Pārtikas skeners, kur tad jau mums uzreiz priekšā pasaka, arī produktu sastāvu var nolasīt. Mēs varam pateikt, viņš brīdinās mums par alergēniem, iedos informāciju par produktu iespējamo sagatavošanas veidu un arī par kaloritātiem, kas ir ārkārtīgi svarīgi, ja mēs vēlamies nedaudz domāt no šīta veselīguma viedokļa. Vīna dozators speciāli, viņš tad ne tikai dozēs vīnu, bet ir iespējams arī atbilstoši vīna veidam. Vīnogām izmantotajām tad šeit konkrēti arī nodrošinās uzglabāšanas apstākļus attiecībā uz temperatūru, skābekļu piekļuvi pašam produktam un līdz ar to uzlabos kopējo produkta lietojamību arī priekš paša patērētājiem. Šis ir kaut kas tāds, ko mēs arī ikdienā var izmantot. Nu, un tad ir šī te datoredzes izmantošana, piemēram, reģistrāna sektorā, kur mēs daudz vairāk varam analizēt darbinieku darba kvalitāti, cik ātri tiek novāktas šīs te darba virsmas, respektīvi galdi, cik ātri tiek atbrīvoti viņi, lai nākamie klienti varētu tikt klāt pie sava ēdiena un baudīt viņu tā, kā tas ir paredzēts, kā tāpat tās arī analizējot darbinieka efektivitāti vai to varbūt, vai mums trūkst, darbinieki pie apkopošanas kasēm vispār pašās zālēs arī analizējot, cik ilgas ir šīs, te, cik garas ir šīs rindas, cik ilgi patērētājs pats par sevi pavada laiku gaidot, līdz viņš tiks apkalpots principā. Nu, un tad šādas sistēmas palīdz optimizēt arī uzņēmumiem un līdz ar to palīdz arī stimulēt darba devējiem pašam ir daudz vieglāk arī stimulēt un izkoriģēt un varbūt optimizēt visu produkta sagatavošanas, pasniegšanas un kopējo vispār restorānu darbības principus. Paldies! Tas bija arī īsumā viss par šiem te ieskatiem. Tad jūs redzat, ir ļoti daudz un dažādi aspekti, kur mēs varam izmantot digitalizācijas risinājumus. Paldies, Lienī, par izsmeļošo prezentāciju. Un es gribētu
Pirmām kārtām teikt milzīgu paldies pilnīgi visiem runātājiem un, protams, arī visiem klausītājiem, jo, manuprāt, mēs šajās divās, ar, ne, mazliet mazākā divās ar pus stundām, stundās esam tādā diezgan raitā solī apskatījuši kaut kādu daļiņu mazo no inovācijām un virzītāju spēkiem un arī, principā, no dažādības, no tā, ko var piedāvāt Latvijas Biozinātņu tehnoloģiju universitāte, gan raugoties no tāda zinātniskā skatu punkta, gan raugoties no sadarbības iespējām. Un tas, ko es gribētu teikt, kad ir ļoti būtiski, ka mēs apzināmies kā sabiedrība, kad jo mums būs vairāk izglītotu cilvēku šajos jautājumos, jo mums pašiem būs daudz plašākas iespējas un iespēja tā kā dažādi raugoties, virzīties pašiem uz priekšu. Līdz ar to mēs arī kā Latvijas Biozinātņu tehnoloģiju universitāte esam priecīgi šajā Vidzemes inovāciju nedēļā sniegt ieskatu par to, ko mēs darām, un aicināt arī jaunos censoņus, studentus un varbūt arī dažāda vecuma pārstāvjus. Es domāju, vecuma tādā ziņā, ka ne tikai uzņēmums, kas ir tikko dibinājies, bet varbūt uzņēmums, kurš jau ir kādu, varētu teikt, varbūt, teiksim, 10 gadu pieredzi, gan tāds uzņēmums, kurš varbūt tikko ir piedzimis, un mēs jums sakam, nu, pavisam jauns, un mēs arī uzņēmumiem sakam, nu, jauns uzņēmums, varbūt, teiksim, dažāda vecuma uzņēmumi, kad aicināt viņus arī nākt sadarboties. Jo šī materiāla tehniskā bāze, lai radītu inovācijas, kā jūs šodien dzirdējāt, gan tieši audzēšanas jautājumos, gan pārstrādes jautājumos, gan arī no dažādiem sociāliem aspektiem raugoties, gan arī pat digitalizējot un arī attīstot šos virzienus, ir gana plašas iespējas. Līdz ar to tiem, kuriem ir vairāk plašāka interese radusies, mēs aicinām atgriezties mūsu mājaslapā, lbtu.lv, kur arī tad varēs arī plašāk un vairāk jūs varat redzēt par mūsu iespējām un, protams, arī piedāvājumiem dažādām jomām. Nu, lūk, un tad gribētu teikt tā, ka mums ir līdz pie tiešēdes beigām vēl palikušas pāris minūtes, tā kā, ja nu kādam ir aktuālais jautājums, ko gribas uzdot šobrīd, tad šobrīd čats mums vēl ir, jeb tērzē tev ir atvērta, tā kā droši var rakstīt jautājumus. Ja mēs nepaspēsim atbildēt, tad mēs pēc tam aizsūtīsim arī attiecīgi atbildes, jo tie, kas ir reģistrētie lietotāji, pietiekušies semināram, tie mums arī, tā kā līdz ar to mēs varam atsūtīt atbildes, varbūt ir kāda, kur gribas uzjautāt tajā brīdī, kad varbūt nav publiski, nav vēlēšanās. Tā kā droši var jautāt un līdz ar to būsim atvērti atbildēm. Un lai mums visiem veiksmīga diena. Paldies!